Tie kungi. Šodien mums no Soros fonda Latvija rīkotajām diskusijām par labu pārvaldību enerģētikā būs tāda nu, viskonceptuālākā diskusija. Mēs runāsim par to, kādas ir bijušas investīcijas energoapgādes sistēmās Latvijā pēc valsts iestāšanās Eiropas Savienībā. Mēs vērtēsim, ko no tā ir iegūši patērētāji, kāds ir bijis valsts atbalsts un mēģināsim ieskicēt nākotni, kas sagaida mūs turpmāk. Un es ļoti priecājos, ka šodien mums ir izdevies uz diskusiju sapulcināt visu galveno enerģētikas tirgus spēlētāju vadības pārstāvis. Bet pirms mēs ķersimies pie lietas, es gribētu lūgt ievadvārdus teikt Soros fonda Latvija programmu direktori Ievu Moricu un arī nu, šī pasākuma, šīs dienas vietas namatēvu Rīgas Tehniskās universitātes profesoru Gati Bažbaueru. Labdien! Priecājos uz sveikt Soros fonda Latvija trešajās enerģētikas debatēs, diskusijās, pavisam īsi par diskusiju ciklu un par šīs iniciatīvas mērķi. Šī ir trešā diskusija, pirmā bija septembrī, kad mēs runājām par mājasaimniecību elektrības tarifiem, otrā bija novembra sākumā, kad runājām par siltumenerģijas tarifiem, un tagad runāsim par investīcijām enerģētikas sistēmās. Diskusija cikla mērķis ir no labas pārvaldības viedokļa apskatīt dažādas ar enerģētiku saistītas jautājumus, kas ir, teiksim, tehniski un sarežģīti, un, bet tā pašā laikā skār ik vienu Latvijas iedzīvotāju. Un mums mērķis ir radīt tādu neatkarīgu, profesionālu un cieņpilnu sarunas platformu. Un es domāju, ka nu, teiksim, pēdējo kādu notikumu enerģētikā ir tāda, ka droši vien šī cieņpilna sarunas platforma ir tāda ļoti svarīga visiem. Šodienas diskusijā es ļoti, ļoti priecājos, ka mēs pulcējāmies Rīgas Tehniskajā universitātē, un tas bija Jura Ozoliņa, mūsu iniciatīvas galvenā eksperta ierosinājums, jo viņš teica, nu, ja mums ir viens industrializācijas šūpuls, tad tā ir Rīgas Tehniskā universitāte. Un iespējams daudz no jums arī atgriežās šajās tāltās, un es ceru, ka tā ir patīkama sajūta. Projekta pārējie eksperti mums ir Anita Brauna, žurnāliste, Edgars Vīgans uzņēmējs, Gats Pašpavērs Tehniskās universitātes profesors un Rēns Āboltiņš, providus enerģētikas pētnieks. Es ļoti arī novērtēju, ka mums ir izdevies sapulcināt šodien pārstāvis no dažādām industrijas nozarēm, no dažādām industrijām, un mums ir atnākuši tiešām augstu līmeņu lēmumu pieņēmēju bāžu padomju pārstāvji, kas ir gatavojušies šai diskusijai, un es arī ar gandarījumu redzu, ka mēs varam piedāvāt, es domāju, vien tādu profesionālu un uz faktiem balstītu sarunu. Nu, un man pašai katrā ziņā diskusijas uzstādījums ļoti intriģē, nu, tad kā tad mums ir iespējas Latvijā sadzīvot visiem šiem dažādajiem biznesiem, bet tā labā ziņa ir, par spīti politiskajai nenoteiktībai lietas ir notikušas un attīstība ir bijusi un diezgan ievērojama, ir bijusi visdažādākajās nozarēs. Es atgādinu, ka mums ir tiešraide šai diskusijai, kas ir redzam Delfi un politika. Paldies arī portālam Delfi par informatīvo atbalstu. Tie cilvēki, kuriem ir jautājumi, var uzdot savus jautājumus komentāru sadaļā. No, no mācīs, ja man ierakstā dzird, var uzdot komentāru sadaļā Delfos, kā arī energo debates. Patīk. Un tagad vārds namatēvam, profesoram Bažbaueram. Paldies. Nu, namatēvs gan mums ir šeit fakultātes dekāns arī klāt, profesors Oskars Krievs. Patīkam, ka viņš piedalās. Es esmu RTU uzzinātņu prorektoru vietnieks, un man atbildība, un arī profesors šajā fakultātē, man atbildība ir par zinātni, par pētniecību un tehnoloģiju pārnes, jaunu produktu radīšanu. Un jāsaka tā, mēs runājam par investīcijām šeit, un skaidrs, ka, lai varētu investēt, ir jārada tehnoloģijas, un tehnoloģijas savukārt rada zinātnieku un inženieri, kurus mēs izglītojam šajā ēkā un šajā universitātē. Līdz ar to tas ir likums sakarīgi, ka šī diskusija notiek šeit. Un tā nu vēsturiski ir noticis un notiek jau projām, ka tad, kad sabiedrībā ir zināmas problēmas, tad zinātnieki inženieri nāk talkā ar risinājumiem,
un tad rodās jaunas problēmas. Ja? Tad, kad bija pirmā enerģētiskā krīze pasaulē, kas bija Anglijā, jo beidzās koks 17. Gadsimtā, tad vajadzēja iegūt ogles, un ogļu raktuvēm vajadzēja atsūknēt ūdeni, un pateicoties tam, radās tvaika mašīna. Nu, un tvaika mašīna izmantoja ogles, un, protams, izmantoja tik daudz, ka tagad ir CO2 daudz atmosfērā, un atkal zinātniekiem jānāk talkā, kaut kā jāmēģina šo te problēmu risināt. Un varbūt ne visi zin, ka RTU, ja tajā laikā tas, tā saucās Rīgas Politehniskā skola, 3 gadus studēja arī trīsfāzu maiņstrāvas elektrosistēmas pārvades sistēmas pamatlicējs radītājs Mihails Doļivo Dobrovoļskis. Un man ir cerība, ka RTU radīs kaut ko tikpat nozīmīgi priekš visas pasaules tehnoloģijām. Bet šodien es novēlu ražīgu darbu visām diskusijas. Paldies par atnākšanu, par atbalstu, par piedalīšanos. Paldies. Daži vārdi par to, kā būs organizēta diskusija šodien. Mums būs 3 sesijas, pēc pirmās sesijas būs kafijas pauze, bet pēc tam turpināsim bez pauzes līdz laimīgām beigām. Pirmā sesija būs par to, kādas ir bijušas investīcijas Latvijas elektrības, dabasgāzes un siltuma apgādes sistēmās, kādas ir ietekmējušas patērētāju maksājumus un kādi citi iegūmi ir bijuši patērētājiem. Mēs gribam šajā sesijā nofiksēt skatu uz to, kas pēdējos gados faktiski enerģētikas sistēmās ir noticis. Un es stādīšu priekšā šīs sesijas dalībniekus. Latvijas gāzes valdes loceklis Jorgs Tumats. Sadales tīklu valdes priekšsādātājs Andis Pinkulis. Latvenergo valdes loceklis Māris Kuņickis. Latvijas siltumapgādes uzņēmums pārstāvēs šīs asociācijas padomas loceklis Edgars Vīgans. Un visbeidzot enerģētikas konsultants Juris Ozoliņš. Un Juri Ozoliņu es tieši gribētu lūgt atklāt šo sesiju. Labdien! Kā jau katrā rock koncertā ir vajadzīgs kāds iesildītājs, tad kāds zemākas klases rock grupa. Mēģināšu tādu nospēlēt. Kādā veidā man jāmeklē? Es mēģināšu, kā varbūt ievadu un tādu pretsvaru tiem, kas ir mums apgādā ar enerģiju, un mums šoreiz ir faktiski visi galvenā enerģijas veidi sniedzēji pie galda. Es mēģinātu tā kā nospēlēt patērētāju. Un es varētu izvirzīt tādas 4 lietas, kas man, no mana viedoļa, kā liekas, kā patērētāji, skatās uz enerģiju, uz enerģijas sistēmām. Un manā uztverē vismaz par to, ko mēs pašlaik dzirdam, liekas, ka preces un pakalpojumi cenas jautājumi ir tas pats jūtīgākais. Protams, nākošā lieta mums ir pašu pakalpojumu pieejamība, gāze, siltums, elektrība. Un tā ir absolūta nepieciešamība, un, protams, mums ir spēkā Latvijā un Eiropas Savienībā jēdziens par universālā pakalpojuma tiesībām, kuras nevar atņemt, un man mazliet mulsina tā pieeja, kā pašlaik mēs runājam par cenām jautājumā par tirgu, bet nu, tas nebūtu tas, par ko būtu jāstrīdās. Ar to ir jātiek galā un viss. Protams, ir ļoti svarīga lieta, kā pakalpojuma nepārtrauktība, un tā ir atkal laik pa laikam tāda uzliesmojoša parādība. Un tad ir 4., kas ir energo apgādes sistēmām. Pats svarīgākais uzdevums ir tas, ko patērētāji faktiski nesaprot nemaz manā uztverē. Nu, vismaz normāli. Kas tas tāds ir, kāpēc par to ir kaut kas jāmaksā, un vai patiešām tā ir jāmaksā.
Tas jau ir ļoti grūti saprast, jebkuram automašīnas vadītājam, kādēļ ziemas riepas, kādēļ drošības jostas un bērnu kreisliņi. Jautājumā par universālo pakalpojumu es tomēr gribētu atgādināt to, kas pašlaik ir ļoti aktuāli Eiropā par tirgus atvēršanu un tieši šajā sakarībā nodrošināt universālā pakalpojuma tiesības, uz kurām patērētājiem ir tādas pašas kā jebkuras cilvēka tiesības. Jā, un, protams, pēdējais teikums. Es atvainojos par to, ka šis, es viņu tomēr gribu parādīt oriģinālu valodā, jo tulkojumi, kas Latvijā mums cirkulē, manuprāt, ir neadekvāti. Kaut kas saka nāc. Jā, un svarīgākā lieta par nav slikti. Maza retrospekcija. Es nemaz neatkāpos tik daudz gadus atpakaļ, kā no sākuma mēs diskusiju dokumentā runājam par no laiku, kad mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, jo es pieļauju, ka to informāciju jūs nevarētu pārdzīvot. Tādēļ tikai 2004. Gads, kas ir noticis ar enerģijas cenām. Elektrības cenas mājsaimniecības patērētājiem ir pieaugušas par šādiem lielumiem. Dabasgāzes cenas arī nemaz, tik maz. Vienmēr jodās jautājums, vai tiešām mēs esam tai sliktākajā vietā kā kaimiņiem. Nu, tad, ja paskatās uz šiem stabiem, jautājumā par mājsaimniecību un elektrību, tā būtu tā kategorija, kura saskaņā ar mūsu pašreizējo definīciju ir pamata tarifs. Nu, ir dažiem lētāk, ir dažiem dārgāk. Par dabasgāzi arī ir līdzīga situācija. Dažiem ir dārgāk, ir izskaidrojums kādēļ dāņiem, ir izskaidrojums kādēļ zviedriem. Dāņi, protams, ir apliek savas enerģijas pakalpojums ar ievērojamiem nodokļiem ar daudz dažādām komponentēm. Tādēļ arī Dānija ir zaļa un energoefektīva. Industrijas gadījumā arī ir diezgan pamatīgi pieaugumi. Lielākai industrijas grupai ir visdramastiskākais, pilnīgi saprot, kādēļ industrijas izdeva tik daudz naudas, apmaksājot divus pētījumus KPMG, kādēļ ekonomikas ministrija viņus pasniedz kā savu informatīvo ziņojumu. Protams, tas ir diezgan dramatiski bijis. Bieži runāts par to, ka dabasgāze ļoti dārga kļūs. Nu, apskatamajā laika posmā nē, ja mēs pagriezīsimies atpakaļ, tad jā. Atkal salīdzinājums ar kaimiņiem. Nu, ir industrijai acīmredzot mūsu ziemeļu kaimiņi jūtās mazliet komfortablāk cenas dēļ. Atkal ir izskaidrojums, kādēļ tas tā ir. Tur nav nekāda, faktiski, nekāda mānīšanās, bet tas ir tas veids, kā izceno un kāda ir maksas par tīkliem. Un lielai industrijai lietuvieši nebija iedevuši savu cenu par pagājušā gada pēdējo pusgadu. Nu, atkal redzam, ka arī mūsu industrijai ir, nav dramatiskas atšķirības, bet nu, ir salīdzinot ar ziemeļu kaimiņiem, bet to neteiksim par Vāciju un Dāniju. Par gāzi vispār nav ko daudz salīdzināt, gandrīz vai vienādas. Brīžiem viņas ir mazliet vairāk, mazliet atšķirās mūsu kaimiņu valstīs, bet netik daudz. Nu tad visā tajā gaisotnieku, var kuri jau pieminēja arī Ieva, nu mums stāv priekšā ļoti nopietni pārbaudījumi. Vismaz tādu informāciju mēs saņemam un kā jūs redzat, skaitļi ir diezgan lieli, protams, gan atskatoties uz tiem astoņiem semestriem vai astoņiem pusgadiem iepriekš, tas nav sevišķi daudz, bet nu, no kaut kurienes it kā tādas lietas uzradīsies. Ir vairāk skaidrs, ka ir vainīgais jāatrod, to nevar pieļaut. Un mēs redzam ļoti dramatisku skaitli, 12 miljārdus latus, kas būs acīmredzot Latvijas elektrības patērētājiem jāsamaksā par kādu notikumu. Nu, tādu vismaz mēs dzirdam no mūsu oficiālajām personām. Es ļoti ceru, ka pie galda nav
tie cilvēki, kas būs vainīgi pie šī kāpuma. Un viņi to spēj pierādīt ar saviem skaitļiem un saviem datiem, bet tas nenozīmē, ka mēs nebūsim tik patērētāji, nebūs tik naivi, ka viņi neprasīs augstākas kvalitātes pakalpojumus, kas acīmredot maksās naudu. Tā kā tas man iesākumam būtu viss noskaņošanai. Paldies! Ceru, ka visi uztvēra arī Jura Ozoliņa ironiju. Jā, nākamais runātājs būs Edgars Vīgans, kurš mums iezīmēs ainu Latvijas centrālajā siltumapgādes sistēmā. Mums pēc katra nākamā runātāja uzreiz būs arī jautājumi un diskusijas. Mēs izlēmām tā darīt, jo katrs no šīs sesijas dalībniekiem runās par ārkārtīgi atšķirīgu tēmu, un tad ir jēga uzreiz to visu arī izdiskutēt. Jā, labdien. Mans uzdevums ir pastāstīt par investīcijām siltumapgādes nozarē, centralizētajā siltumapgādes nozarē un kā tas ir ietekmējis patērētājs un ne tikai patērētājs. Pēdējos gados mēs visi zinām, ka investīcijas un atbalsts investīcijām ir bijis vairāk vai mazāk pieejams, arī īpaši bijuši projekti, kas ir mērķēti uz centralizētā siltumapgādes sistēmu, energoefektivitātes uzlabošanu. Laika gaitā šie konkursu noteikumi ir mainījušies. Mana tēma ir siltums, bet es gribu uzsvērt, ka jau tagad un nākotnē vēl jau vairāk siltumenerģijas ražošanu būs arvien vairāk saistīta arī ar elektroenerģijas ražošanu, tāpēc, ka koģenerācija ir efektīvākais elektroenerģijas ražošanas tehnoloģija, un tāpēc šīs divas nozares nākotnē arvien vairāk būs saistītas, nevis nodalītas, bet es centīšos vairāk tiešām pašlaik runāt par to siltuma daļu. Ja mēs skatāmies visuzskatāmāk, teiksim, pētot šo jautājumu, es sapratu, ka visuzskatāmāk to var parādīt uz konkrētu pilsētu piemēru. Es nenosaukšu šīs pilsētas vārdā. Te man ir piemērs pa vienu vidēju lielumu pilsētu, kura gadā saražo apmēram 60 tūkstoši megavatstundas siltumenerģijas. Un vienu lielu pilsētu. Un, teiksim, šinī piemērā ir ļoti labi redzami tipiskie Latvijas attīstības posmi. Sākotnēji kopš 1970. Gada vairāk kā 50 gadus veiksmīgi darbojās uzstādīti lielas jaudas dabas gāzes katli, kuri ar nelieliem uzlabojumiem patiesībā šodien joprojām darbojas ar pietiekami augstu efektivitāti, liederības koeficients pārsniec 90%, un šie katli, kuri jau, ja mēs runājam par investīcijām, ir grāmatvedībā amortizēti un neprasa vairs papildus izdevumus amortizācijai, bet jautājums ir, kāpēc mums būtu jāinvestē un vai mums vajag kaut ko investēt, ja mums jau tā situācija ir stabila un darbojas ar augstu liederības koeficientu. Kā redzams, tad 2008. Gadā šajā pilsētā tika veiktas investīcijas un investēti apmēram 2,8 miljoni lati gāzes koģenerācijas iekārtās, un šīs gāzes koģenerācijas iekārtas nodrošina apmēram 40% no kopējās siltuma slodzes, un ņemot vērā to, ka Latvijas likumdošana līdz šim atbalstīja elektroenerģijas iepirkumu no koģenerācijas stacijām, un regulātors attiecīgi to izmanto, lai samazinātu siltumenerģijas cenu no koģenerācijas stacijām, tad tas ir devis šīs pilsētas patērētājiem siltumenerģijas tarifu pazeminājumu par apmēram 16%, kas ir diezgan nozīmīgi. Un, kā redzams no skaitļiem, tad siltuma tarifs no 51 latiem nokrities līdz 44 latiem, bet šī siltuma uzņēmuma vadība ir bijusi pietiekoši aktīva, un ar to arī nav likusies mierā. Un 2010. Gadā sāku spētīt, kā vēl varētu uzlabot
šīs sistēmas darbību, un pagājušajā gadā šajā pilsētā ir nodots eksploatācijā jauns 7 megavatu jaudas šķeldes vai koksnes kurināmā katls. Investīcijas bija apmēram 1,4 miljoni latu, ņemot vērā visu infrastruktūru, kas bija nepieciešama arī kurināmā uzglabāšanai un loģistikai. Un šīs investīcijas arī ir devušas iespēju jau drīzumā samazināt tarifu par apmēram 10%, bet arī tas vēl nav viss, ko būtu jādara. Šis siltuma uzņēmums konkrēti ir veicis papildus investīcijas arī nomainot 1,4 km siltuma trases, līdz ar to samazinot zudumus siltuma trasēs un kā saka uzņēmuma vadība, ļoti lielu efektu ir devusi elektroniskā uzskaites sistēma, kas izmaksāja apmēram 45 tūkstošus latu, bet šīs investīcijas atmaksājas jau apmēram 3 mēnešos, kas kopā dod papildus iespēju samazināt tarifu par 5%. Šī ir tāda diezgan klasiska schēma, kas bija vairāk vai mazāk iespējama lielākai daļai no Latvijas siltuma uzņēmumiem, Citi uzņēmumi ir gājuši citu ceļu, tie uzņēmumi, kuriem dabas gāze vēsturiski nav bijusi pieejama, tiem, teiksim, jau tā izejas situācija bijusi savādāk, bet šis ir tāds ļoti konkrēts piemērs, ko dod investīcijas un vai ir vērts investēt centralizētās siltumapgādes sistēmās. Ja mēs apskatāmies, kāda situācija ir vienā no lielajām pilsētām, tad mēs redzam, ka šeit... Sākotnēji uzņēmums ir strādājis ar samērā lieliem zaudējumiem un tikai pateicoties investīcijām, respektīvi investējot vēl papildus līdzekļus, uzņēmums ir panācis peļņu. Šī peļņa ir augoša un tieši pateicoties investīcijām, kā mēs redzam no 2008. Gada, ir iespēja, bijusi iespēja arī samazināt siltumenerģijas tarifu. Tā kā tas pierāda, ka investīcijas ir nepieciešamas un pareizi to veicot, tas tiešām nes ne tikai siltumenerģijas zuduma samazināšanu un augstāku efektivitāti, bet arī gala lietotājiem nes ļoti praktisku labumu. Šeit es centos apskatīt visu Latvijas centralizēto siltumapgādu vienkopu, bet, protams, ka šis nav ļoti uzskatāms grafiks. Aiz šiem pirmajiem krāsainajiem stabiņiem, kas droši vien jums jau ir labi pazīstami no citiem pasākumiem, šeit ir salīdzināti tarifi decembrī 2010. Gadā un decembrī 2012. Gadā. Lai būtu iespēja salīdzināt, ņemot vērā, kad 12. Gadā tarīfi cēlušies, tāpēc aizmugurē tie pelēkie stabiņi raksturo 12. Gadu, un tas varbūt nav ļoti uzskatāmi, bet ja mēs rūpīgāk pavērojam, tad mēs noteikti varam secināt, ka pamatā tās pilsētas un tās siltumapgādes sistēmas, kur tarīfs ir cēlies būtiski, joprojām izmanto dabas gāzi, Kā pozitīvo var minēt, šī sarkanā krāsa šajās kolonās nozīmē, ka tiek izmantota daļēji arī koģenerācijas stacijas. Un, kā redzams, gandrīz visās Latvijas siltumapgādes sistēmās jau koģenerācija tiek izmantota. Vēl dažus gadus apakaļ tas bija stipri savādāk. Viens no būtiskiem argumentiem veicot investīcijas ir... nākotnes izdevumu par kurināmo, un šeit es esmu apkopojis jau janvāra datus par dažādu kurināmo salīdzinājumu, tā kā kurināmos ir grūti salīdzināt pēc mērvienībām, ja dažas mēra kubikmetros, citus tonās, citus kaut kādos berkubos, tad šeit ir salīdzinātas 1 megavatstundas siltumenerģijas izmaksas, ko var iegūt no dažādiem kurināmā veidiem, Un, kā redzams, tad apakšējā zaļā līkne rāda, ka vietējās koksnes kurināmā cena
pašlaik ir gandrīz 3 reizes lētāka nekā dabas gāzes cena, kas acīm redzot arī norāda uz to nākotnes attīstību, kur Latvijā investīcijas siltumapgādē būtu nepieciešamas. Paldies, tas man būtu viss par šo tēmu. Paldies. Man uzreiz ir jautājums. Lūdzu. Siltums akurāt ir tā tēma, kas šobrīd ir uz mēles. Es pilnīgi visiem pilsētu iedzīvotājiem man šķiet. Un sociālie tīkli un arī prese pēdējās dienās par to vien vārās, respektīvi ir saņemti decembra rēķini. Un tur cilvēki redz, ka tie ir nocīm redzot visu laiku visaugstākie, ko viņi ir saņēmuši. Vai ir bijušas iespējams citas investīcijas vai kādas citas siltuma uzņēmumu? Siltuma apgādes uzņēmumu stratēģijas, kas nu, līdz šādam rezultātam mūs varēja neaizvest. Kā jau es teicu, grafiks rāda, ka galvenais pieaugums tarifā ir bijis tur, kur izmanto dabas gāzi, jo dabas gāzai kā visekskluzīvākajam kurināmēm šī cena arī ir visvairāk cēlusies. Protams, ka loģiski arī citi kurināmā veidi korelē ar kaut kādā ziņā kopā, bet mēs no grafika redzējām, ka šīs korelācijas vietējam kurināmajam ir daudz lēzenākas un vienmērīgākas, izlīdzinātākas. Tāds ir arī Eiropas un pasaules ekspertu viedoklis, ka biomasas cenas svārstības arī nākotnē būs mazākas nekā fosilo kurināmo cenas svārstības. Es domāju, ka tā iedzīvotāju tagad, teiksim, sāktu, ka tādas tieši salīdzinot pēdējos mēnešus siltuma cenu ziņā būtiskas izmaiņas nav bijušas. Labā ziņa ir tiem, kas izmanto gāzi, kad janvārī dabas gāzes cena būs nedaudz zemāka. Paldies. Citi jautājumi, lūdzu. Lūgums runāt mikrofonā. Sakiet, lūdzu. Lūgums arī stādīties priekšā. Kā lūdzu? Lūgums stādīties priekšā. Jevgenijs Kisielis, atjaunojamās enerģijas konfederācijas prezidents. Sakiet lūdzu, kā jūs izprotiet divus terminus? Zaļā enerģija un atjaunojama enerģija. Kāpēc es jautāju? Tāpēc, kad ierēģiem, ministrijas pārstāvjiem, arī tie, kas piedalās dažādās diskusijās, šos terminus jauts un ir izveidojusies sabiedrībā liela neizpratne, jo, ja mēs redzam, teiksim, ka zaļā enerģija un apakšā teic 1-2 gāzes izmantošana, kur milzīgā nauda aiziet, un tad visi tie, kas ražo biomasu, ir pieskaitīt pie šiem, kas tie lielākie vainnieki. Lūdzu, kā jūs izprotat, kas ir zaļā enerģija un kas ir atjaunojama enerģija? Es domāju, ka enerģijas speciālisti un arī lielākā daļa no sabiedrības ar zaļo enerģiju saprot atjaunojama enerģiju. Un tas sajukums ir radies varbūt administratīvi likumdošanas aktos saliekot kopā atbalstu atjaunojuma enerģijai un atbalstam no dabas gāzes koģenerācijai. Tāpēc tas pārpratums varbūt jums tā liekās, bet es neesmu dzirdējis, ka kāds dabas gāzi sauktu pa zaļo, varbūt gaiši zilo vai arī vidē draudzīgo, kas varētu būt kā visdraudzīgākajam no fosilajiem kurināmajiem. Bet kā dabas gāze, kāds sauktu par zaļo enerģiju, es neesmu dzirdējis. Ko jūs liekat priekšā? Kā vajadzē? Savu atjaunojumu enerģiju? Vai fosilā enerģija? Vai garā enerģija? Vai kā savā? Tad, ja jūs nerunājat mikrofonā, nedzird tiešraidē, tāpēc lūgums izmantot mikrofonus tiešā. Kā jūs liekat priekšā? Kā vajadzētu rīkoties? Es saprotu tā, ka terminiem jābūt precīziem, un ja viņi nav precīzi, tad mēs mūsinām sabiedrību un sajaucam ļoti būtisks faktus un sarīdam viens uzņēmējs pret otriem, un tur ir ļoti liels problēmas. Tātad mums acim redzot vajadzētu vienreiz vienoties par to, kas ir zaļā enerģija, kas ir atjaunojama enerģija un kas ir pārējā enerģija.
Es nedomāju, ka problēmas rastos, ja kāds gāzi nosauc par zaļu enerģiju, bet, protams, ka likumdošanas aktos būtu jāpieturās varbūt pie precīzākas terminoloģijas, kā atjaunojama enerģija, bet, ja tautā viņi nosauc par zaļo, es domāju, tā nav nekāda liela nelaime. Lūdzu. Jānis Zelēns, asociācija Latvijas koks. Es ilgi skatos vērā un skatos, ka tāds absurds, kāds ir enerģētikā, tāda vispār, nezinu, kurā valstī varētu iedomāties. Pirmkārt, tu stāstīji, ka Edgar, kad tika ieviesta tāda gāzes koģenerācija, kas ļoti, teiksim, ļoti labi izmantos gāzi. Nu, jūs saprotiet, tie mazie dzinēji, kas tika uzstādīti katlu mājā, kas tur ražo elektrībiņu drusciņu, un aiz viņš to izplūdušās dungās izmanto siltumam. Tur parādījās tāds rādītājs tavā skatā, ka tas samazināja to siltumu cenu par 15%. Bet jūs paši parēķiniet, par cik mēs iepērkam šo ražoto elektrību, viņi ražo apmēram pusu elektrību, pusu siltumu. Tātad pusē siltumu viņi samazināja cenu par 16%, bet elektrībai, kas mums visiem jāpērk, ir pacēla cenu 3 reizes. Un tā skaitās mums ļoti ģeniāls izgudrojums, un par ko mēs visi sitam plaukus un turam. Man bija jācīnās 3 gadi, kamēr apturēju šo noteikumu, kad var celt šādas stacijas. Jā, mēs to labi zinām, bet mana tēma bija stāstīt par tiem spēles noteikumiem, kādos mums ir jāstrādā, kāda valdība ir nolikusi biznesam, un mēs strādājam tādos noteikumos šīm gadījumā arī, kādi mums ir nolikti. Vai vēl ir jautājumi Edgaram Īļākam? Lūdzu, bet tas būs pēdējais jautājums. Haris Jaunzems, Latvijas elektroenerģētikas asociācija. Jūs rādījāt savos grafikos tarifu salīdzinājumu. Jūs nesat pierakstījuši, kas tie ir gala tarifi vai ražošanas tarifi? Acimredzot, tie ir gala tarifi. Tie ir gala tarifi, jā. Bet vai tas ir korekti salīdzināt gala tarifus, jo bieži labus ražošanas tarifus sabojā slikti pārvades tarifi, bet tas viss jums kopā. Bet galvenais jūsu domā, man liekas, ir ražošanas tarifi. Paldies. Pilnīgi noteikti es izmantoju tādus datus, kādi ir pieejami. Diemžēl Latvijas siltuma uzņēmuma asociācija neapkopo ražošanas tarifu datus. Tā ir viela, kur nākotnē varbūt siltuma uzņēmuma asociācija varētu uzlabot savu darbību. Paldies. Ķersimies pie gāzes tagad. Lūdzu, Jārgs Tumats. Jābūt ērti, tomēr. Jā, labdien! Prieks uzstāties šeit, šajās vēsturiskās telpās. Paldies Orašvandam par organizāciju un Jūrim Ozalinam par uzaicinājumu. Investīcijas ir, laikam, tā ir, laikam, svarīgākā tēma jebkuram uzņēmumam, kas sniedz sabiedriskus pakalpojumus. Tāpēc prieks par šo tēmu uzstāties. Labprāt, ziņošu, kas ir noticis mums ar investīcijām pēdējos gados un, kā es redzu, nākotnī. Ņemot vērā, ka maz lakavies uzreiz ieiešu ciparos. Kā es šeit redzētu, sākumā privatizācijas laikos investīciju faktiski nebija, iepriekš vēl bija trakāk, un ienākot uzņēmumā mēs ieraudzījām šādus vecus aparatūrus, iekārts no padomju laikiem, kas pats pa sevi nav slikti noteikti, bet kuri bija slikti apkolpoti un kuriem bija liels drošības risks. Tāpēc uzreiz ar jauniem akcionāriem tajos laikos bija uzdevums izstrādāt ilgtermiņa attīstības plānus un nodrošināt dabaskādes piegādes drošību.
kas arī noticis, tūlīt es atgriežos pie cipariem, bet lai būtu priekšstats, nu tie nozāra speciālisti varbūt arī nevajag īpaši kaut ko tādu parādīt, bet tomēr jāatgādina, kā izskatījās un kāpēc tam pēc investīcijām tagad izskatās. Tur apakšā ir milzīgs darbs, daudz gadu darbs, liela nauda. Šeit ir jaunais kompresora ceļs, viņš ir rietuma tipa ar turbīnu. Mēs arī no padomju laikiem daudz saglabājam, bet papildus investējam naudu un mums ir vēl tas galvenais kompresora ceļs ar dīzeļu no padomju laikiem ļoti labi strādā, bet pieinvestējam klāt nepatraukti. Cits piemērs, tas viss ir no Inčukalna pazemes gāzes krātuves. Cits piemērs ir šeit gāzes savākšanās punkts, kur gāze iznāk no zemes un tiek savākt, lai iedot tiklā. Nu, te jau pietiek tīri vizuāli saprast, ka efektivitātes ziņā un arī drošības ziņā bija ļoti nepieciešams pieķerties un no jauna investēt. Un tas jaunais gāzes savākšanās punkts mums tagad ir šāds. Te arī daudz gadu darbs ir apakšā. Kopumā tiem cipariem atgādināšu, kas par spēks tur ir apakšā. 234 miljoni Latvijas ir investēti 15 gadu laikā. Pārsvara tas attiecās uz Inčukalna pazemes gāzes krātuvi. Un otrais lielais mums objekts ir pats tīkls. To es arī parādīšu tādu vienu iespaidu. Tīkls ir jātīra. Pēc noteikumiem ir jāiet cauri tādu virzuļi ik pēc 5 gadiem. Padomju laikos tas vispār nenotika, pēc tam ļoti lēni. Tagad mēs daudzos gadus jau ar to nodarbojamies. Kā jūs redzat, šeit var iznākt daudz kas no tīkliem, tas netīrums, kaut kādi priekšmeti, kas no būvniecības pat laikiem ir palikuši tīklā. Tas, protams, traucē un pēc virzuļa, kas tīra, ieiet analītiķis ir virzulis, kas no iekšienes saprot, vai viss kārtībā. Ja kaut kas no kārtībā jāremontē grūtos apstākļos reizem, vasarī nevar ķerties klāt pie vadiem. Un tas viss ir arī iekļauts šajos ciparos, ko es parādīju. Un tas trešais virziens, kur tās investīcijas ir notiekušas, ir jaungāda būvniecība. Šeit mēs uzbūvējām kopumā vairāk nekā 1660 kilometrus. Šeit ir daļai lielākie vadi, daļai arī mazie. Pilsētā Rezekne bija gazificēta 5. Gadā, tas bija vēl lielākais projekts. Tagad tur cilvēkiem ir izvēle, var pieslēgties pie gāzes tiklam, var to arī nedarīt, ja patīk labāk, teiksim, ar malku kurināt, arī, protams, tāda iespēja pastāv, ja vectēvs ir mājās, viņš nodarbojas, tad var arī to darīt ar gāzi. Ir mazliet ērtāk tādā ziņā, ka tas, protams, viss notiek automātiski. Bet arī, teiksim, nu, infrastruktūra ziņā, protams, tā pieejamība ir svarīgā valstī, un jebkurš zemes īpašnieks arī ziņā gāzes pieslēgšanas variants ir klāta, tā zemē vērtīgākā. Tāpēc šeit arī ir tāds nu, ieguldījums Latvijas infrastruktūrā, ko var redzēt. Nākotnē tas ir jāturpinā. Lētāk nekļūst. Šeit mēs skatāmies uz Inčukalna pazemes gāzes krātuvi. Te ir paredzēts papildus investēt līdz 25. Gadam aptuveni 134 miljonus latus. Tā ir drošības paaugstināšanas programma, kura vienalga būs nepieciešama. Neatkarīgi no tā, kā būs ar jauniem klientiem. Ir arī cita programma, kur tas cipris ir daudz lielāk. Tas ir tam gadījumam, ja pēkšņi tomēr uzbūvēs to starp savienojumu ar Somiju vai no ar Poliju, un mēs varam dabūt jaunus klientus, kuri tad arī varētu pieprasīt lielākās jaudas. Tad tas cipars varētu aiziet līdz 360 miljoniem eiro. Bet tie visi lēmumi nav pieņemti. Pagadā mēs esam sarunā stādījā daudzām valstīm, Eiropas Savienībā, protams, pārvalda šo procesu. Un lai veikt šādas investīcijas, tomēr par to mērogu jādomā, ir jābūt kādiem lēmumiem, savādāk vienkārši tā kaut ko investēt nevajag. Akcionāri mūsu ir gāzes nozāres uzņēmumi, kuri piekrīt tām investīcijām.
ir Gazproms Itierā, ir E.ON Rurgās. Mums Vācijā tas tīkls, bijušās E.ON Rurgās tīkls ir tagad pārdots, tur tagad jaunie īpašnieki ir no Austrālijas viens finanšu investors un Abu Dhabi arābu investors. Tagad mēs, tas notika pagājušajā gadā, tagad ir jāredz, kā tas attīstīsies vai ar jauniem tādiem īpašniekiem, kuri ir tīri uz finanšu rezultātu orientēti, būs sliktāk vai regulātoram izdosies tomēr saglabāt, laiks parādīs. Noteicošās, tas ir kaut kas pozitīvs, kas man vajadzētu. Eiropas Savienībā mums tomēr apbalvoja tādu novērtējumu. Mēs esam trešajā drošākā valsts Eiropas Savienībā attiecībos dabas gāzes apgāzes drošību. Tas ir tāpēc, ka visa gāze mums ir krātuve, un tagad ziemā, kad telpās tiek apkurināts, tā gāze, kuru mēs izmantojam, tam ir jau ienākusi Latvijas teritorijā vasarā. Tāpēc tā drošība ir ļoti augsta ziemā un tāds novērtējums, kas, protams, arī saistīts ar tām investīcijām. Bet noteicošais jautājums, un tur man ir arī tas pēdējais slaids, ir kādā veidā mēs tagad savienosimies ar Eiropas Savienības tīkliem. Un šeit ir viens slaids no BIMIP programmas, tas ir no Eiropas Savienības, un tur ir investīcijas apakšī, kas ir daudz lielākās nekā to, ko es parādīju. Šeit mēs varam redzēt Polijā, tas ir numurs, ja es nemaldos, tur tas 17. Svinušie, tas šidrogāzes, šidrogāzes nepareizi, tur sašķidrinātas dabasgāzes termināls, jā, viņš būs gatavs jau nākamajā gadā, un nu, tur ir ieguldīti 800 miljoni eiro, ja mēs salīdzinām ar tiem 100 miljoniem, kur mēs 15 gadu laika investējam Inčukalni, tas ir mazliet cits mēroks, bet tur piemaksā Eiropā Savienībā, un tas lielais jautājums ir, jā, kas būs, kurš termināls būs, kas apmaksās, un ja tas notiks, tad attiecībā uz mums arī būs savas sēkas, tad mums būs intensīvi jādomā par gāzes sajaukšanas, par to tēmu būs cita gāzes kvalitāte, tagad viss ir tīri, viena gāzes kvalitāte ļoti vienkārši, tas ir viss atrisinājumā, bet par to jādomā, atkal tas ir saistīts ar investīcijām, tālāk ir jādomā par varbūt vēl starp savienojumiem, to arī atbalsts Eiropas Savienībā, bet vienalga jābūt investīcijām arī mūsējiem, klāt, un tāpēc mēs šeit gaidam, kas būs, naudā jau iet, Lietuvā jau, kā jūs visi zināt, jau īrē to kuģi, un mēs ļoti gaidam, ka mēs būtu kāds drošs lēmums, un tad mēs esam gatavi arī ieiet, un tajā jaunajā gāzes pasaulē, kas būs, protams, investēt klāt. Jā, tādā īsā prezentācija no manas puses, labprāt atbildēšu uz jautājumiem par šo tēmatu. Lūdzu jautājumi. Man ir viena stācija 2 megawati. Viena stācija 2 megawati. Un vidējās jaudas gāzesvars ir 40 metri no šīs stācijas. Vai jūs būtu gatavi pieņemt gāzi no biogāzes stācijas, protams, viņu sagatavotu priekš pieņemšanas, teiksim, vai jūs varētu parakstīt līgumu un noteikt cenu, un kā tā varētu būt? Jā, šis jautājums ir ļoti aktuāls, ļoti svarīgs. Mēs jau sen apspriežam ar jums un līdzīgiem uzņēmumiem partneriem, ko darīt ar to biogāzi. Protams, ir vēlme viņu ielaist tīklā, lai vienkāršāk pārdot tālāk. Bet pagadām jāņem arī vērā, ka mums ir 1,5 miljārdi kubometri gāzes pārdošanā un imports gadā. Un biogāzes apjomi ir ļoti sīki, bet gāzes kvalitāte tur būs pilnīgi cita. Tad atcīvos to, ja mēs laižam iekšā tīklā, tad mums būs jānodrošina, lai tie klienti, kuri mums ir, un kuriem tā kvalitāte nepietiek, lai tie dabūtu tomēr to citu gāzi. Tas ir sarežģīts jautājums. Mēs esam gatavi to jautājumu risināt. Jābūt, protams, šeit arī tehniskiem noteikumiem, ar kuriem arī diezgan sen jau kādus divus gadus strādā gan valsts, gan arī jūsu asociācijas. Un mēs gribam iet uz kādu pilotu projektu, lai saprast, ar kādam sēkam tas viss notiek. Tas ir arī jautājums, kas ir atrisinājams. Viņš ir atrisināts Eiropā daudzās valstīs.
Un tas viss ir darams, bet atkal tad jādoma par to, kas, pieņemsim, par papildus investīcijām maksās. Un līdz šim mums bija tāda nostāja, vai nav efektīvāk, nekā ielaist tīklā, ražot elektrību taisnī uz vietas ar to biogāzi. Bet, principā, jautājums ir aktuāls, un es tagad nevaru atbildēt, protams, konkrēti mēs esam gatavi, bet mēs saprotam, ka tas ir jārisina. Un cik sarežģīts viņš ir, viņš, es domāju, ka to, ka nākotnē var to aiziet arī kāds pilotu projekts, lai tālāk attīstītu vismaz viņu. Pie kā jāgriežas, lai pilotu projekti Ir daudzas iesaistītas puses. Pie kā jāgriežas, ja pilotu projekti jātaist? Ir daudzas iesaistītas puses, protams, mēs kā uzņēmums esam atbildīgi, protams, valsts uzrauc šādus procesus un nosaka likumus. Un tad valsts ietvaros, protams, ir dažādas iestādes, kas ar to nodarbojas. Ir arī Eiropas Savienībā par savu vārdu pozitīvu jūsu ziņā nosaka. Bet tas nav tik vienkārši, ja, kā vienkārši tur kaut ko ielaiš un tad jau gan jau būs labi. Ja, mēs atbildam par to, ka klienti saņem gāzes kvalitāti un mēs transportējam milzīgus apjomus. To Latvija ir ļoti labi zina, un mēs neriskēsim vienkārši tā kaut ko mēģināt ar to augstu spiedienu tīklu. Tas notiks tikai tad, ja tas ir ļoti droši, ja mēs ļoti labi saprotam, ka būs, mēs nekādu drošības risku neatļausim, tikai lai kaut ko ielaist. Tāpēc šeit tas darbs ir ļoti, viņš ir pamatīgs, viņš ir ļoti svarīgs, viņš notiek, un ja viņš ir pabeigts, tad uzņēmums Latvijas gāze arī dabīgi nebūs pretī. Bet tā ļoti ātri un gan jau redzēs, ka būs, šādā pieeja šeit nevar būt. Rolands Irkas, Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Man ir iespēja līdz gāzē regulāru uzdot jautājumus, bet varbūt šī ir reize, kad uzdot to publiskā auditorijas priekšā, lai arī pārējie var dzirdēt. Proti jautājums būtu tāds. Latvijas gāzē pēdējos gados diezgan būtiski samazinās pārdotās gāzes apjomu. Proti ir pazaudāts Liepājas Metalurgs. Nākošajā gadā, šogad mēs jūs zaudēsiet Jelgavas pilsētu, Cēsu pilsētu, Rīgas pārdaugavas daļu. Proti, arvien vairāk notiek tas, par ko runāja Viganta kungs iepriekš, kad uzņēmumi, siltumapgādes uzņēmumi, arī lielie ražošanas uzņēmumi no dabas gāzes pārslēdzās uz citiem energoresursu avotiem. Un tad ir jautājums, vai šie te notikumi pēdējos gados jums neliek kaut kādā veidā pārskatīt investīciju plānus nākotnē? Jā, jautājums ir, protams, pareizs. Tur mums ir sistēma, kurā atļau piegādāt 3 miljārdus kubometrus. Tagad mēs piegādām 1,5 miljārdus. Varētu būt pat mazāk. Tendence, protams, arī ir pareiza, tāpēc, ka mēs atbalstam un jāatbalst investīcijās ietaupīšanā. Protams, pilnīgi skaidrs, ka jāinvestē ietaupīšanā un kas secinājums mums būs patēriņu zemāk. Tas ir neizbēgami. Bet tajā pašā laikā tās investīcijas, ko es rādīju, ir orientētas uz drošību. Šeit mēs nevaram daudz ko mainīt, ja mēs negribam kaut ko riskēt. Un uz risku mēs nevaram iet. Tikai pieminēšu to šodien nejauši par to lidmašīnu. Ja, tas gadījums. Pēkšņi tur kaut kas tomēr kaut kur lētāk ražots, vairs nelido. Tāpēc tas nav iespējams, bet, ja jūs redzējāt, piemēram, šo grāfiku, ja, gāzes vada būvniecībā, nu, šeit investīcijas būtiski samazinājās, tas automātiski notiek, pieprasījumi vairs nav tik daudz, objektu arī nav tik daudz, palika varbūt Ventspils, bet tas ir ļoti liels, pilnīgi cits jautājums, un savādāk Latvija ir gāzificētā, tad attiecībā uz šo, mēs automātiski samazināsim, protams, investīcijas, bet runāt par drošību, tām investīcijām ir jāpaliek tajā līmenī. Tas nevar būt savādāk un te nedrīkst riskēt. Un, protams, ar jums runājām, tas ir mums jārāda, jāpierāda, bet tur ietaupīt varētu būt riskanti un vismaz mēs kā uzņēmumu vadībā uzskatām, ka tur nedrīkst pieiet ar tādu domu, ka nu, mazliet mazāk varētu būt arī okei. Okay. Negribu tagad runāt par kaut kādām avārijām tā tālāk, bet nu, priecāsimies par to, ka nav. Tādu avāriju ļoti sen bija Latvijā un cerēs mūsu labāko tā. Paldies. Sauri? Vēl viens jautājums Salāna kungam. Man liekas, ka visi republikā saprot to, ka
kas patreiz notiek. Jā, visur ceļi saļās biogāzes stacijas un problēma ir nav kur likt siltumu. Jā. Visi ietiepīgi turās, nav kur likt siltumu. Bet mums ir viena tāda milzīga vieta, kur siltumu mēs varētu likt, vat šitā nesiltināt mājas, un tā būtu Rīga vai vēl kaut kāda pilsēta, kurā mēs varētu izmantot šo siltumu. Bet, nu, tas siltums ir jāražo tāpēc, ka mums ir vajag palielināt atjaunojamo energoresursu īpatsvaru patēriņā. Un tāpēc šitā te tāda plāna, kas ir 2010-2030. Gadu plāns, ir paredzēts, ka palielinās, ka jāpalielina atjaunojamie resursi 10 gadu laikā par 6 teravatu stundām. Mums nav ne vienas mazās katlumājas, mēs varam darīt, mēs varam noklāt mūsu laukus ar visām zaļajām šitām plēvēm, mēs to nepanāksim. Ticiet man, pienāks brīdis, kad beidzot visi lielākā daļa sapratīs, ka ir jāuzceļ Rīgā biomasas stacija, tad mēs varēsim izpildīt savus saistības par atjaunojamiem energoresursiem. Un tas nozīmē, ka Rīgā vajadzēs apmēram, nu, nestāvēt vēja stacijas, kas tiešām blakus tiks būvēts, jo tas ir lētākais, ir aprieķināts, ka biomasas stacijas ražo lētāk enerģiju kopā, elektrību kopā, siltumu ražo lētāk kā gāzi, un tad Rīgā es ceru, ka pēc gadiem atņems apmēram tagad patērē kaut kāds 9 teravatu stundas, laikam, Rīgas teci, ka varētu būt kā 4-5, ka noņems nost. Ko jūs sakat par šādu lietu? Vai tā notiksies, ja ne? Tā diezgan pamatīva uzstāšanos. Es, varbūt, mums tas laiks jau iet. Es gribu, es vispār nesaku, godīgi sakot, Latvijā. Latvija viszaļākā valsts Eiropā. Visi ir... Ir trīs lielas ūdens stacijas, spēks stacijas, ir divas, drīz būs trīs ļoti tīras koģenerācijas, ļoti efektīvākās stacijas, ko var iedomāties. Ļoti viss ir jau gatavs. Kā var to vēl skriet uz priekšu un vēl kaut ko mēģināt? Ja, tas procents, viņš jau ir sasniegts. Ja es būtu, teiksim, Latvijā, es nezinu, politiķis vai valsts vadītājs, es jau vairāk uz šo argumentētu, ka viss jau ir. Tagad papildus investēt, tas ir ļoti dārgi un reizam arī reizam arī nav lietderīgi, varbūt tas ir jādara vienalga, varbūt mazliet nav slikti, ja būtu pieredze, ja ļoti labi var topināt, bet kopumā taču situācija Latvijā ir diezgan labvēlīga un diezgan tīrā. Tā neliela komentārija, lai tur būtu. Tas gan attiecās uz senu pagātni jau, tās investīcijas. Labi, paldies, Zalāna kungs, mēs gribam virzīties uz priekšu. Paldies. Tomatu kungam un vārds tagad Latvijā nedotāstāvīja Mārim Kuņickim. Dien, godātā auditorija, kolēģi, nozare. Mani sauc Māris Kuņickis, un es atbildu Latvenergo tieši par ražošanas virzienu un saprotu jau no iepriekšējiem jautājumiem, kad būs daudz jautājumu. Bet es mēģināšu savas prezentācijas laikā parādīt tādu arī cenu veidojušos faktorus un mazliet parunāt ne tikai par investīcijām ražošanā, bet kāpēc šādas investīcijas ir pieņemtas, kādi bijuši šie tie argumenti un vispār kā veidojas elektroenerģijas cena. Tātad sākumā īsi varbūt atgādināšu mūsu Latvenergo jauno struktūru, kas atbilstoši jaunai direktīvai no šī gada 1. Janvāra ir mainīta, tātad pārvades sistēmas operators, augstsprieguma tīkls, kas agrāk bija pie mums, tagad ir pilnīgi neatkarīgs, ir pārgājis pie cita akcionāra, un mēs darbojamies kā pilnīgi neatkarīgi uzņēmumi. Tātad pārvades sistēmas operators atbild Latvijā par energo sistēmas drošību, par energo sistēmas apgādi, un savukārt mēs, Latvenergo, atbildam Latvijā par elektroenerģijas ražošanu kā ražotājs un kā viens no šī tirgus dalībniekiem kā tirgotājs. Mums arī ir, protams, meitas uzņēmumi sadales tīkls, kas atbild par sadales tīklu, bet šodienas laikā jums būs iespēja arī par to iepazīties Pinkuļa kunga prezentācijā.
Īsumā atgādinot par to, no kā tad sastāv tas maksājums par elektrību, ko mēs šodien maksājam. Tātad viņš sastāv faktiski no trīs lielajām komponentēm. Tie ir tīkla pakalpojumi, tie ir tā sadaļa, kas ir regulētais bizness, tātad regulātora noteiktie tarifi, kas ir sadalas tīklam, kas ir pārvades sistēmas operatoram, kas ir tātad noteikti obligātā iepirkuma komponente, par ko tagad daudz runā un kas izsauc ļoti lielo ažiotāžu, ja uzreiz gribu pateikt, jā, protams, arī mūsu tecs ir ar savu daļu šajā komponentē iekšā, bet šodien es vairāk runāšu par šo oranžo sadaļu, kas ir pati elektroenerģija. Un kā jūs redzat, elektroenerģija tikai aizņem 40% no šīs te gala cenas. Tātad šodien es runāšu par saražoto elektroenerģiju un par to konkurētspēju tirgu. Mazliet par tirgiem, tātad visas trīs valstis iet uz tirgus liberalizāciju, tātad Igaunijā no šī gada 1. Janvāra ir pilnībā atvērts tirgus, tātad līdz pat pēdējai maisamniecībai ir iespēja iegādāties no jebkura tirgotāja elektroenerģiju. Latvijā šis tirgus pilnībā tiks atvērts no 1. Septembra, pašlaik tirgu ir visas juridiskās personas, kā arī maisaimniecības, kuras vēlas, protams, var iet tirgu. Un Lietuvā tātad ir visi juridiskie klienti un gaidam Lietuvas tālākos lēmumus. Kā redzat no konkurences viedokļa, tad visos šajos tirgos mums ir pietiekami daudz konkurentu, bet kā galvenos gribu minēt tātad Esti enerģija, kas ir ar savām ne tik zaļām, bet ļoti ekonomiski efektīvām ražotnēm, un, protams, ka enerģija, kas ir importētā, galveno kārt, kas nāk no Krievijas. Runājot, tagad pārējot mazliet uz šo tehnoloģiju, tad, ja mēs runājam par mūsu Baltijas energo apgādi un par drošību, tātad no uzstādītās jaudas viedokļa, it kā uz pirmajā skatienā liekas, ka mēs esam pietiekami pašnodrošināti. Jūs redzat, ka Igaunijā ir uzstādītā jauda krietni virs viņu maksimālā patēriņa, Latvijā it kā uzstādītā jauda arī būtu krietni virs mūsu patēriņa, un Lietuvā viņa ir ievērojami virs viņu patēriņa. Vienīgais jāatzīmē tas, ka no visām šīm jaudām efektīvi tirgu strādā tikai divas. Un dažos brīžos trīs. Tātad Igaunijas Narvas stacijas, kas jūs zināt, ka strādā uz dekslānekli, dekslānekli viņi arī iegūst, un šī dekslānekļa mainīgās izmaksas ļoti zemas, līdz ar to viņi ir ļoti konkurētspējīgi tirgū. Kā jūs zināt, viņi arī nav veikuši ievērojamas investīcijas savās stacijās, un viņu tātad, gaisa piesārņojuma rādītāji ir visaugstākie reģionā, un viņi absolūti neatbilst zaļās politikas normām. Pašlaik viņi ir pieņēmuši lēmumu par viena bloka rekonstrukciju, nu, redzēsim, kur viņi būs tā, ar kādām investīcijām viņi ies tālāk. Tātad Latvijā mums ir hidrostacijas, trīs lielas hidrostacijas ar uzstādīto jaudu 1500 megavati, kā pirmajā skatienā liekas, ka tas ir ļoti pietiekami, bet problēma ir tāda, ka, lai darbinātu šīs hidrostacijas uz pilnu jaudu, ir vajadzīgs arī resurs, un šis resurs ir ūdens. Un ūdens pietiek, lai darbinātu hidrostacijas uz pilnu jaudu, faktiski tikai vienu mēnesi gadā, un tas ir aprīlis. Tad tikai palos mēs sasniedzam šos 3000 kubikmetrus, kas tek pa daugu sekundē, ja, kad ir iespēja visus agregātus darbināt vienlaicīgi, tādējādi nodrošināt elektroenerģijas ražošanu. Šī situācija vasarā mainās krasi, tātad vasaras sausajā periodā augustā no 3000 aprīlī ir 300 kubikmetri. 300 kubikmetri faktiski pietiek vienlaicīgi darbināt pa vienam agregātam katrā stacijā tikai, ja, un ziemā šī pietece arī salīdzinoši maza. Tātad vienīgais, kad mēs varam nodrošināt Latviju ar mūsu hidroresursiem, ir viens mēnesis gadā. Visu pārējo laiku šīs stacijas darbojās faktiski kā pīķa stacijas, kuras sedz šos te pīķa pieprasījums. Nu un, protams, ziemā. Ziemā tad, kad mums ir efektīva koģenerācija, kad mēs slogojam efektīvi savus tecus, kad ir siltumslodze, tad mēs arī efektīvās koģenerācijas rezultātā ražojam konkurētspējīgu elektroenerģiju. Lietuvā, diemžēl, situācija ir ļoti švaka, jo visas viņu stacijas ir pārsvarā gāzes stacijas, novecojušas stacijas, pašlaik viņi ir vienu bloku atjaunojuši, bet šis arī nav koģenerācijas bloks, tas ir kondensācijas bloks 400 megavati, un faktiski Lietuvas energo atkarība ir 65%, viņi ir atkarīgi no importa. Ko mēs esam veikuši līdz šim? Tātad viennozīmīgi jāatzīmē ir tec divi rekonstrukciju. Tātad uzsākām mēs ar tec viens rekonstrukciju un turpinājām ar tec divi rekonstrukciju. Kā rezultātā mēs šī gada
Šajā gadā, nododot TEC 2 jauno bloku, būsim vieni no modernākajiem Baltijā ar visefektīvāko koģenerāciju, ar koģenerāciju ar vislabāko tātad, šo te elektrības ražošanas koeficentu. Ja agrāk mēs pie tās pašas siltumslodzes saražojam divreiz mazāk elektrības, tad tagad jaunajās koģenerācijas stacijās pie tās pašas siltumslodzes, kas ir Rīgas pilsētā, mēs esam spējīgi saražot tātad, divreiz vairāk elektrības nekā tas bija iepriekš. Tāpatās mēs nākošais mūsu lielais investīciju veids ir Daugavas hidroagregāti, tātad Daugavas kaskāde. Kaskāde ir būvēta dažādos laikos no 65. Gada sākot, un, protams, ka šie agregāti tātad iestājoties zināmam vecumam noveco, un viņi ir jāatjauno, lai arī nākotnē, lai ilgspējā mēs spētu tātad nodrošināt Latvijas daļu no patēriņa. Tātad šeit mums ir lielie projekti, kas ir šo te hidroagregātu rekonstrukcijas, kas ir uzsākušies jau 2000. Gadā. Tātad es atvainojos. Tā. Un tātad uz doto brīdi no 23 agregātiem mēs esam nomainījuši tātad 12, un tagad līdz 21. Gadam mums ir atlikuši tātad 11 agregāti, kas ir jānomaina, un tad mēs būsim pilnībā rekonstruējuši visu kaskādi. Protams, paralēli mēs veicam arī investīcijas tā saucamā, ja šis ir investīcijas efektivitātē, kurā tad mēs rekonstruējam agregātus, pielietojot modernākās tehnoloģijas, kas pārsvarā ir tikai vadības sistēmas, jo agregāts jāievieto principā tajā pašā stacijā un fizikas likumu izmainīt nevar, no kāda augstuma, kāds daudzums ūdens krīt, tik viņš arī saražo, bet uz šo vadības un vadības modernajām sistēmām tad ir iespējams panākt efektivitāti. Mēs lēšam, ka šīs programmas beigās papildus mūsu saražotai jau tagad enerģijai hidrostacijās pieaugums būs 65 gigavatstundas, kas līdzinās viena gada visas Latvijas mazās enerģijas mazo hidrostaciju izstrādē. Runājot par investīcijām, tātad šajā grafikā jūs redzat, ka lielākās investīcijas, protams, ir bijušas divās TEC stacijās, TEC 1, TEC 2, un pēc kārtas arī ir rekonstruēti hidroagregāti, kā arī investēts drošībā. Sarkanā līnija rāda to, ka siltumslodze pakāpeniski Rīgā, bet tomēr samazinās, un samazinās viņa noteikti tāpēc, kad siltuma operators Rīgas siltums veic efektīvas investīcijas tieši pārvades un sadales sistēmā, efektivizē šo sistēmu, tad samazinās sistēmas zudumi, kā rezultātā arī samazinās siltumslodze. Savukārt elektroenerģijas izstrādē, ja Daugavas HESOS viņi ir aptuveni vienāda katru gadu, jo pietece, principā ilgadējā pietece ir vienāda gadu no gada, ar dažiem izņēmuma gadiem, kad ir ļoti slapš vai ļoti sauss, bet mēs uzskatām, ka viņa ilgtermiņā ir vienāda, tad izstrādes pieaugums ir vērojams tieši termostacijās. Tātad efektivizējuši šīs termostacijas, mēs esam uz tā pašas saražotā siltuma daudzuma, mēs esam palielinājuši tieši elektroenerģijas izstrādi. Runājot tālāk par, kā šis viss darbojās tirgu, es joprojām runāju tikai par šo elektroenerģijas cenu. Tātad, kā jūs zināt, mums ir Nord Pool tirgus, kurā mēs vēl pašlaik neesam, bet šī gada jūnijā mēs tur būsim. Nord Pools ir pieņēmis lēmumu. Šis tirgus sastāv, tātad, ja jūs redzat augšā šī te sistēmas cena, vai tā ir kopīgā vidējā tirgus cena, bet tomēr šis te tirgus sastāv no šiem vairākiem apgabaliem, kur katrā apgabalā veidojās sava elektroenerģijas cena. Un šī elektroenerģijas cena šajā apgabalā veidojās pēc galvenokārt pēc diviem faktoriem. Viens ir tas patēriņš tā ģenerācija, kas tur ir konkrētajā apgabalā uzstādītā, un otrs ir pārvades kapacitātes. Tarp visiem šiem apgabaliem tātad nav vienāda pārvades kapacitāte, respektīvi augstsprieguma līnijas nevar pārvadīt jebkuru elektroenerģijas daudzumu, jebkurā virzienā daļa savām konstruktīvām īpašībām. Līdz ar to dažādos apgabalos šī cena veidojās dažādi. Nu, mums pašlaik ir saucamā ELE zona, ir robežu cenas starp uz Igaunijas un Latvijas robežas, kas ir mazliet brīžiem atšķirīga no Igaunijas cenas, bet principā pēc Nord Pool ienākšanas šeit mēs sagaidām, kad mūsu divos cenu apgabalos, kas ir Lietuva un Latvija, šī cena varētu būt puslīdz izlīdzināta, jo mums ir ļoti labi starpsavienojumi ar Lietuvu, ir 4 augstsprieguma līnijas, bet savukārt Igaunijas cena vienmēr būs atšķirīga no mums, pirmkārt jau daļa tā, ka viņiem uz vietas ir šī dekslānekļas stacijas, kas spēja piedāvāt lētāku elektroenerģiju,
dēļ mainīgām izmaksām un otrkārt dēļ šīs ierobežotās kapacitātes. Mums ir tikai divas augstspriegumu līnijas ar kopīgo pārvades jaudu 800 MW, kas vasaras laikā sarūk līdz pat 300 MW. Tad vasaras laikā iestājās karstajā laikā šie tehniskie ierobežojumi, kā rezultātā šīs līnijas ierobežo savu pārvades spēju. Un vasaras laikā mūsu apgabalā Latvija Lietuva ievērojami var redzēt, kā pieauga elektroenerģijas cena. Un dēļ tā faktora, ka mēs nevaram šo elektroenerģiju iepirkt citos apgabalos, jo viņu nevar vienkārši fiziski uz šieni transportēt. Un šajā mirklī, kad iestājās šis te deficīts, mums ir ļoti labs trumpis, tecs, kurš ir spējīgs strādāt arī kondensācijas režīmā, kurš ir spējīgs strādāt arī bez siltumslodzes. Jā, šīs izmaksas ir augstākas, bet mēs esam spējīgi nodrošināt Latviju ar nepieciešamo elektroenerģiju. Tas ir viens. Un otrs, mēs esam arī ar mūsu šo te gala izmaksu cenas, esam spējīgi nodrošināt importētās elektroenerģijas cenas nepieaugšanu. Vēlāk būs viens grafiks. Nākošajā attēlā jūs redzat mūsu starpsavienojumus. Tātad esošais starpsavienojums Igaunija, Somija, Eslink 1, 350 MW, pašlaik ir būvējās Eslink 2 ar 650 MW un savienojums Lietuva, Zviedrija ar 700 MW. Pēc šo savienojumu izbūves tā, tad iespējams šajā tirgu kaut kas mainīsies, jo būs pieejama vairāk šī elektroenerģija no Skandināvijas, tā tad šis tirgus paliks likvīdāks. Skatoties uz kopīgām elektroenerģijas cenām Eiropā, viņas tomēr lēni, bet tendence viņām ir augt uz augšu. Nu, varbūt pie šīs slaides ilgāk nekavēšos, bet pavērojot tātad atšķirību starp citiem tirgiem, Nord Pool tirgus un starp citiem tirgiem, mēs redzam, kad ir izteikti gan elektroenerģijas pīķa, gan elektroenerģijas cenas minimumo brīži, un šī staigāšana ir ļoti plašā diapazonā. Un ja mēs pavērojam, kur mēs esam starp citām Eiropas valstīm, respektīvi starp citiem tirgiem, tad nu, brīžiem jāsaka, ka mēs tomēr atrodamies mazliet zemākā cenu apgabalā nekā viņi. Un tas, protams, ir noteikts dēļ tā, ka mūsu cenu apgabalā dominē skandināvu hidroenerģija, kas viņiem ļoti daudz atomenerģija, kas ir ar ļoti salīdzinoši mazām mainīgajām izmaksām, kā arī ogļu stacijas. Un, protams, mūsu zonā tie ir Igauņu dekslānekļa stacijas. Dēļ šī ģenerācijas portfeļa miksa, tātad šī cena mums ir ļoti svārstīga un atkarīga no sezonas. Kā tad viņa veidojās tātad, nākošās dienas cenu? Teiksim, ja nākošajā dienā mums ir noteikti zināms, kāds būs Latvijas patēriņš vai šīs zonas, Nordpool zonas patēriņš, ja, tātad šī cena veidojās atbilstoši pieprasījumam piedāvājumu līknei. Jebkurā gadījumā sākotnēji strādā tātad pēc enerģijas apjomiem tātad šīs te zaļās stacijas, kuram ir noteikti šis te atbalsts vai subsīdija, tad noteikti ir ielikti mūsu HESI, kas ir paredzēti kā pīķes slodzes sekšanai, tātad gāzes koģenerācija tajos laikos, kad ir šī te siltumslodze, un tālāk iestājās divi importi. Imports no Igaunijas un imports no Krievijas, un cena, gala cena, kas tajā dienā būs, tātad nosaka pēdējais ģenerators, respektīvi pēdējais tas, kurš piedāvā šo te elektroenerģiju šajā tirgu. Un jebkurā gadījumā mēs redzam to, ka ja pat mums gāzes koģenerācijas cena ir noteikta zemāka nekā, teiksim, piedāvātā importa cena pēc šī brīža, bet šis piedāvātais apjoms enerģijas nav tik liels, tātad tajā vietā iestāsies importētā elektroenerģija, kur arī noteikti šo te galīgo nākošās dienas cenu. Šis ir tipiskā vasaras bilde, kur gāzes koģenerācija ir ļoti maz izteikta nozīme, par cik vasaras slodze ir tikai siltums slodze 70 MW pilsētā. Situācija pamainīsies pēc 17. gada, kad 17. gada atvērsies, būs darbā visi šie te jaunie starpsavienojumi, mums parādīsies iespēja vairāk importēt elektroenerģiju no Skandināvijas, un tātad arī šī te elektroenerģija tātad strādās šajā pašā tirgu pēc tieši tādiem pašiem principiem. Bet šeit gribu uzsvērt šo te zilo lielo kvadrātiņu, kas ir gāzes kondensācija, tātad jebkurā gadījumā mūsu tecu gāzes kondensācijas cena
kas ir salīdzinoši augsta, bet viņa vienmēr būs kā regulators, viņa vienmēr būs kā efektīvs faktors tam, lai importētās elektroenerģijas cena nepieaugtu maksimāli augstu, bet vienmēr importētājs no citām valstīm viņš zinās to, kad ja šī te cena pārsniegs mūsu gazas kondensācijas cenu, tad mēs vienmēr varam ieslēgt mūsu kondensācijas blokus un tādējādi saražot šo elektrību šeit uz vietas paši. Tātad jāsaka to, ka TEC kā ģenerācija nav tikai kā no drošības apsvērumiem, kā šeit lielākais elektroenerģijas ģenerēšanas avots Latvijā, bet arī no šīs cenas regulēšanas faktoriem, kā faktors, kas mums dot iespēju šajā tirgū tomēr šo galīgo cenu vai galīgo cenu pieaugumu šādā vai tādā veidā tomēr ierobežot. Mazliet par investīcijām. Tātad šo jau mēs esam stāstījuši mūsu strateģiskajās diskusijās, bet mazliet tātad pastāstīšu, no kā tad veidojas investīcijas jaunajos ģenerācijas avotos. Oranžā pati galvenā ir tātad investīciju sadaļa, tas ir tas naudas daudzums, kapeksis, kas mums ir jāiegulda jaunas stacijas būvniecībā. Pēc tam ir šīs te eksploatācijas izmaksas, tās ir izmaksas, kas mums ir jāveic katru gadu šās stacijas uzturēšanā. Tad nāk klāt šī te zilā galvenā komponenta, kas ir kurināmā cena. Tātad katrai stacijai viņa ir dažāda, jūs redzēt vējiem viņa nav vispār, savukārt biomasai, gāzei vai oglēm, tātad viņa ieņem dažādu pozīciju šīs te cenas veidošanas principos. Un sarkanais, protams, ir CO2 cena, tas ir CO2 kvotu cena, kas nepieciešama, lai saražotu šo te elektrības vienību. Un CO2 cena, diemžēl, tagad ir ļoti zema, Līdz ar to, tad šis te faktors ļoti maz dotajā brīdī ietekmē šo te ražošanu un izvēli par labu jauniem ģenerācijas avotiem, kas būtu videi droši, videi labvēlīgi. Jo sākotnēji jau šī CO2 cenu politika bija vērsta uz to, kad investori, redzot, cik daudz viņu gala ģenerācijas produktā aizņem CO2 kvotu pirkšana, ja, šīs te gala produkcijas cena, viņi izvēlēsies investēt daudz zaļākās tehnoloģijās, tātad bez šī te CO2, kas spēs viņiem dot konkurēt spējīgu produktu. Bet, diemžēl, šī politika nav ne pie mums, ne arī Eiropā piepildījusies. Un tad, skatoties, kā tas varētu attīstīties nākotnē, jūs redzat trīs scenārijus, mēs esam veikuši pētījumu, par to, kāda varētu attīstīties tirgus cenas elektroenerģija. Un tātad ir zemākais scenārijs, kad elektroenerģijas tātad cena ir zem 40 eiro par megavatu stundu, ir augstākais scenārijs, protams, tie 80, un ir šis te bāzes scenārijs, kas mums šķiet visticamāks nākotnē. Un ja mēs tagad gribētu izvēlēties jaunu ģenerācijas avotu, tad redzam no investīciju viedokļa, no šī te gala produkta cenas viedokļa, izvēles principā nav, vai viņa ir ļoti maza. Vienīgais, kas šajā tātad, ietilptu, šajā kategorijā mums ietilptu, ir Narvas dekslānekļa stācijas, bet droši vien, ka mūs tur kā investors Latvenergo neviens neaicinās. Otrs, kas robežojās ar šo cenu, varētu būt šī te jaunā atomstācija, par ko ir daudz runāts, bet nu, šis jautājums pašlaik ir atlikts. Un šeit es gribu parādīt to, ka uz iepriekšējo jautājumu no zāles par šīm te biomasas stacijām, kas varētu apgādāt ar siltumu visu Rīgu, ja, tad, ja mēs paskatāmies pēc aprēķina, šī saražotā gala produkta elektroenerģijas cena ir tuvu pie 120 eiro par megavatu stundu. Savukārt gāzes stacijām, lielām, es runāju par lielām gāzes stacijām, tādām kāda ir teci, Tātad šī cena robežojas tomēr ar šo nākotnes tirgus cenas novērtējumu. Līdz ar to, tātad skatoties uz skaitļiem, es tomēr negribētu piekrist iepriekšējiem apgalvojumam, kad mēs varam nodrošināt šo pilsētas siltuma apgādi ar biomasas stacijām. Protams, ja mēs nerunājam par subsīdijām. Tātad viss, kas ir virs tirgus cenas, ja tas saņem kaut kādu subsīdiju, kādas mums ir pašlaik, ja, tad jau šīs investīcijas paliek priekš investoriem daudz interesantākas un atraktīvākas. Vēl šeit ir, protams, ļoti svarīgi pateikt par jaudu lielumiem. Mēģinājām attēlot jaudas pēc tā apjoma, ko var iedot katra ģenerācija. Un tas, kas mums šeit Baltijā ir vajadzīgs, ko mēs arī runājām visur, tad ir vajadzīgas šīs noturīgās bāzes jaudas, uz kurām tad būvēt šo dienas ģenerācijas portfeli.
Un te mazliet ieskatam, mēs varam parādīt tātad, pēc mūsu vērtējuma, kādas varētu būt šo te elektroenerģijas, izstrādātās elektroenerģijas apjomi. Kā jūs redzat, tad augšā ir tātad, gan šīs atomstacija, kas varētu uzskatīt par bāzes jaudu, gan ogļu stacija iespējamā, ko varētu uzskatīt par bāzes jaudu. Savukārt šie te atjaunojami energoresursi un tā lejas pusē, izņemot, protams, biomasu, kas arī varētu uzskatīt, ko varētu uzskatīt par bāzes jaudu, tad ir pie šīm puspīķa jaudām, respektīvi pie tādām stacijām, kuras nevar prognozēt, kura izstrāde, diemžēl, nav tik prognozējama nākošajai dienai. Tā, tas man būtu viss. Paldies, lūdzu. Es gatavs atbildēt uz jautājumiem. Paldies. Bet kāda tad būs tālākā Latvenergo investīciju stratēģija? Kādās tehnoloģijās jūs un vai vispār investēsiet? Tātad, kā jau es rādīju šo pēdējo bildi investīciju izvēle, šis ir ļoti satraukts laiks šajā pusē, tāpēc, ka elektroenerģijas cena ir ļoti zema tirgu arī šogad. Pagājušajā gadā, 12. Komentējot, elektroenerģijas cena bija šausmīgi nokritusi un, principā, neradīja investoriem nekādas implikācijas par to, ka nepieciešams būtu vai tas būtu izdevīgi kaut kur investēt. Uz doto brīdi tātad mūsu stratēģija ir meklēt šos jaunos projektus, kā es arī teicu, mums ir tātad HESI, mums ir TECI, un mēs skatāmies pēc diversifikācijas, tātad mēs meklējam kaut ko jaunu, kas būtu pretēji šitiem diviem mūsu esošiem resursiem. Kas tas būs uz doto brīdi grūti pateikt, tātad, kā es rādīju prezentācijā līdz šim, mēs domājām, ka attīstīsies un cerējām šis Visagīnas projekts, bet nu viņš ir uzlikts, kā saka, uz stop. Gaidīsim no Lietuvas valdības jauno lēmumu, bet principā jāsaka godīgi, ka cita tik liela projekta, kas mums dotu konkurēt spējīgu elektroenerģiju Baltijā nākošajos 20 gados kā Visagīnas projekts, un kurš ir līdz tādam attīstības līmenim nonācis kā Visagīnas projekts, diemžēl nav. Paldies. Ginta Cimdiņa, Fortum. Mārim, paldies par prezentāciju, ļoti jauki. Es gribētu bišķiņ papildināt to 15. Slaidu, ja tu varētu aiziet atpakaļ. Ir tā, ka par to biomasu, faktiski es pilnīgi piekrītu, jo mēs runājam par biomasu kondensācijā, tad tur tas zilais stabiņš, kas ir kurināmā patēriņš, tie ir lati vai eiro domāti? Eiro. Eiro, ja? Tad tieši tā arī sanāk, ka faktiski kondensācijā, kur mums nav siltuma enerģijas patēriņa, kurināmā patēriņš ir ļoti liels, kas ir virs 45 eiro, kas faktiski sastāda liela daļa. Ja jūs ielikt šajā zīmējumā biomasu koģenerācijā, tad tā bilde būtu tomēr stipri savādāk, tur būtu kurināmā sadaļa vairs aizņemts tikai trešo daļu no zilā stabiņa, kas būtu 15 eiro, ne 45, un tad es gribētu teikt, ka ar liederīgu siltuma enerģijas patēriņu biomasu koģenerācija varētu būt salīdzināma ar pārējiem stabiņiem. Nevaru neatbildēt. Nevaru neatbildēt. Tātad, ja pat mēs ieliekam šādu iestatījumu šeit un samazinām šī cena nostātos, es tā uz acu pateikšu, gala cena nostātos 80 eiro par megavatstundu, nu, uz aci, un tirgus cena pašlaik ir 42 eiro par megavatstundu, vai jūs joprojām investētu? Ja nebūtu atbalsta elektroenerģija, vai jūs joprojām investētu? Ja es saprotu, ka man būtu jāatbild, tad, kā jūs saprotiet, atbalstu šobrīd Latvijā saņem pilnīgi visa elektrības ģenerācija, izņemot HESUS, un ja man jums jāatbild, protams, ka bez šī atbalsta ir, jebkurš no šiem projektiem ir salīdzinoši grūti konkurēt spējīgs. Bet, ko es gribēju pateikt, ja jūs pielikt uz zem biomasas arī koģenerāciju, tad tas būtu nedaudz tā kā savādāk. Uz nākošo prezentāciju arī sagatavošu šādu vērtējumu. Paldies. Starp citu to, ko Ginta minēja, to otro reizi, jo mēģina iestāstīt publikai, ka tā biomasas enerģija strādās kondensācijas režīmā. Bet mēs taču runājam, ka viņi strādās tikai koģenerācijas režīmā. Tātad tas stabiņu garums samazināsies gandrīz uz pusi, un viņš būs īsāks. Man ir aprēķini, ja jūs gribat, es jums aizsūtīšu. Tad visa siltuma un elektrības izmaksas ar biomasu tecis Rīgā, ja mēs uztaisam nu, tādu kārtīgi, ne jau kaut kādu ORC, ja kas bendē mūsu visu, vai ne? Bet uztaisot tādu staciju, kas jau elektrība ražos pār pa 30%, tad tas sanāks lētāk nekā ražojotā gāze,
jo gāzē 1 megawatt stundu maksā 30 lati apmēram, ja, kurināmais, bet koksnē tas maksā apmēram 18, nu 10 lati faktiski, mazākā 10 lati, trīsreiz lētāk ir. Tātad viss šitais ir publikas mānīšana, būtībā Rīgā ir sen jāsāk celt, kurā tā bija, kas, kas mums teica profesoram, kas teica, ka Rīgā ir jāceļ tec, biomasas tec, un arī es saku, ka noteikti ir jāceļ tas, un tas ir vienīgais glābiņš Latvijā, un bez tā neiztikt. Paldies, Zalāna kungam. Barona kungam, lūdzu. Viens precizējums. Jums uzrādīts ir Lietuvā hidroredijas jaudas 2400 megawatt, no kurienes tādas ir, es netinu, man tās nav. Otrs jautājums, jums investīciju plānā ir paredzēts nākošais Rīgas HES agregātu rekonstrukcijai. Zinot to, ka, piemēram, Ķegumā divi agregāti ir daudz sliktāk tehniski ekonomiskie rādītāji un drošības rādītāji no salīdzinot Sajānu staciju. Kādēļ, kāds arguments ir pirmā vietā izvirzīt Rīgas HES rekonstrukciju? Paldies. Rīgas HES? Jā, Rīgas. Jā. Tad uz pirmo jautājumu atbildot par Lietuvu, tā uzstādītā jauda, tā ir kroņa pumpju stacija, kura strādā tikai uz pīķa režīmiem. Viņiem ir jāuzpumpē no sākuma ar to elektrības uz ūdens augšā. Uz otro jautājumu atbildot, mēs ejam ar staciju rekonstrukciju pakāpeniski pēc tādiem principiem, pēc kādas šīs stacijas ir būvētas. Tātad sākām ar Pļaviņu HES un Ķegumu veco HES daļu, ja? Tagad pabeigsim Pļaviņu HES, par cik tur ir lielākie agregāti un tur ir ātrāk iespējams iegūt šo te pieaugumu. Ja? Pēc tam mēs iesim uz Ķegumu HES-u, kas ir uz otro vecāko daļu, kas ir nākošā stacija. Ja? Pēc vecuma, jo tur arī ir šīs tehniskās problēmas šiem te trīs agregātiem, un Rīgas HES mēs nobeigsim atbilstoši šai te novecošanās programmai. Lūdzu, Barona kungs. Paulis Barons, Vēģi enerģijas asociācija. 15. Slaidu varētu paskatīties. Jūs tajos tur esat iedzīmējis balansēšanu ar diezgan lielu, kā 15-17 apmēram cenu. Eiropā no cenas normāla balansēšanai vējiem vismaz 3-5% no enerģijas cenas, tā, ar ko pamatojams jūsu milzīgais skaitlis, un ko, kāpēc šī balansēšana neiedarbojas uz citiem, piemēram, koģenerācijām, kur vēl ne. Paldies. Nē, nu, ir skaidrs tas, ka vēja stacijas ir jābalansē, tad arī Eiropa, ko es arī iepriekš esmu stāstījis citās prezentācijas par to, ka Eiropa tagad ir nonākusi šajā problēmā visdziļāk, jo viņiem ir uzbūvētas ļoti daudz vēja stacijas ar ļoti lielām jaudām, un vēja stacijas tātad vēju nākošajā dienā prognozēt ir grūti, un viņš mainās. Un viens no galvenākajām tātad problēmām, ar ko tagad sastopās Eiropa, ka šo vēja staciju izstrāde ir ieņēmusi savu vietu šajā kopīgā portfelī, un tajos gadījumos, tad, kad nākošajā dienā tas vējš neiepūš, vai viņš iepūš vairāk, ja, tad nepieciešams šo te pieprasīto elektroenerģiju vai nu samazināt vai nu palielināt izstrādi citā stacijā. Tātad papildus šim te vēja parkam vienmēr mums jātur kaut kur tur aizmugurē, vai nu lielās hidrostacijas, vai nu hidroakumulējošās stacijas, vai nu tās pašas fosīlā kurināmās stacijas, kas ir spējīgas fleksibīli ātri ieslēgties un nodrošināt to, ka vēja nav, un šī elektroenerģija pēc pieprasījuma ir jānodrošina. Tas ir atbilde par šo balansēšanu, bet runājot par skaitļiem, tad šī ir tā saucamā anuitīvā metode, kas ir paņemta nevis pēc tirgus principiem, kādi ir tagad Vācijā vai Spānijā, bet gan lai salīdzinātu šīs te ģenerācijas pēc būtības. Paldies. Es tagad uzdošu vienu jautājumu, kas ir no Delfī skatītājiem pienācis. Vai tirgu mājsaimniecībām atver tāpēc, lai Latvijas Energo nebūtu jāceļ tarifs katru gadu, kad 1. aprīlī mainās obligātā iepirkuma komponente? Man droši vien būs grūti atbildēt uz šo jautājumu, jo tirgu atver ekonomikas ministrija. Mēs esam šajā tirgu tikai elektrības ražotājs un viens no tirgotājiem,
Un tirgus atvēršana faktiski ir ekonomikas ministrijas gan pienākums, gan tas arī, ko dara, ko viņi dara. Paldies, bet mums būtu jāiet laika limita dēļ uz priekšu. Paldies, Kuņicka kungam, un es tagad došu vārdu sadalistīgiem. Sakiet, ko jums bija plānos. Dien, dāmas un kungi, patiesi prieks atkārt jau reiz pastāstīt pa sadalstīkliem. Jā, kā parasti pūš vējš, jāsaka, gan ir sniegs daudz un ir mīnus un līst lietas, ja tu mūs atcerās, ja, bet pa tām labām lietām nu, diezgan maz kaut ko saku un Šodien tāds viens no mērķiem ir tātad jums pastāstīt tām labām lietām, ko sadals tīkls ir izdarījis, ko viņš dotā brīdī dara un kāds mūsu vērtējums ir nākotnē, nu, ko mums vajadzētu darīt. Tātad sākumā daži slaidi pa to, lai saprastu, tad, pa ko mēs runājam. Šeit uz slaidu redzat kopējo energosistēmu un zem šīs te zaļās līnijas ir sadalas tīkls, tātad pie sadalas tīkli pieslēgti klienti, tātad pie vidējā sprieguma, kas ir 20-16 kilovolti un pamatā arī maisaimniecības, tātad kas ir pie zemā sprieguma tīklu. Ja mēs runājam pa apjomu vai to saimniecību, ko sadalas tīkls tātad uzturu, tad viņa pieteikam liela. Kopējais līnija garums, tātad, ko sadalas tīkls uzturu, ir aptuveni 94 tūkstoši kilometru. Šeit jūs redzat arī dalījumu pa spriegumu pakāpēm, vidējais spriegums un zemais spriegums. Tātad, nu, ja mēs tā, teiksim, vizuāli mēģinām saprast, tad 94 tūkstoši ir daudz, vai maz, tad, nu, teiksim, atceramies no mācību grāmatām, kāds ir tad zemes šis tā apkārtmērs, ja, tad vairāk kā divas reizes. Un vēl daži fakti, tad pa to, kā mūsu zemā sprieguma tīkls un vidējā sprieguma tīkls sadalās kabiņlīnijās un šīs saucamās virszemes līnijās vai gaisot līnijās. Nu, no šīs te bildes mēs varam secināt, ka tā gaisot līnija saimniecība mums ir pietiekam liela, un savukārt kabiņu līnijas, tātad nu, mums ir diezgan maz. Nu, ja mēs skatāmies, kur vairāk vai mazāk ir kabeļu tīkls, teiksim, izplatīts, jā, protams, tās pamatā ir tad šīs te pilsētas. Ja runājam pa transformatoru apakšstacijām, tad kopējais skaits arī pieteikam liels, tad tie 25 tūkstoši aptuveni, un kopējā uzstādītā jauda ir aptuveni 5,8 teravata ampēri. Un tāds viens no muguru kauliem vai mezglu punktiem, kas ir mums kopējis ar pārbaudes sistēmas operātoru, ir šīs 110-620 apakšstacijas, kuras Latvijā arī pietiekām lielā skaitā. Šeit jūs uz karti varat redzēt viņu šo izvietojumu. Tad kopumā viņas ir 131. Un, jā, nu tad arī pa šīm te lietām mums ikdienā ir, tiksim, jārūpējās un jāuztur tātad kopīga pārvades sistēmas operatora kārtībā. Viens slaids pa to, nu, kas te raksturo sadalas tīklu, un ir vairāk, protams, parametri,
Un tāds viens no nozares rādītājiem ir saidī, teiksim, latviski tas būtu tad vidējais pārtraukuma ilgums vienam klientam gadām. Tad šeit ir dati no 2008. Gada. Un šeit ir trīs tā stabiņi, kur viens minūtēs rāda plānotos atslēgumus, otrs stabiņš neplānotos, un savukārt tas dzeltenais vai oranžais, kā redzams uz ekrāna, ir šis te pārtraukuma ilgums, ko mums izraisa nu, dabas apstākļi, ja tā var teikt. Un, protams, tāds pīķis mums bija, ja atceramies, 2010. Gads, 11. Gads, kad faktiski mēnesī gan sadalsts tīkla personāls, gan arī darbu uzņēmēji tātad cīnījās pa Latgali. Līdz ar to tad, no tās minūtes bija ļoti liels. Ja mēs vērtējam nākotnē, tad, protams, ka viens no sadalsts tīklas uzdevumiem ir šo te rādītāju samazināt, jebkurā pozīcijā, tad gan, ja mēs runājam par plānotiem atslēgumiem, gan arī runājot par neplānotajiem atslēgumiem. Ja mēs pārējām pie sadalas par šīm te investīcijām, tad, nu kāda tad ir tie mērķi? Nu, mūsu skatījumā šeit varētu būt četri. Tā ir šī attīstība, tas ir skats nākotnē, piegāžu kvalitātes nodrošināšana, piegāžu drošums un, protams, šī te, teiksim, efektivitāte, nu, kā mēs varam mērīt, piemēram, viens no rādītājiem ir zudumi tātad elektriskajos tīklos. Kas nav arī masurīgi, nu, kāda tie kritērija ir, kā mēs vērtējam, nu, kur tad naudu tad ieguldīt. Ja mēs paskatāmies vēsturiski atpakaļ, tad un uz šo te apli, tad, teiksim, kādreiz viena šīta elementa nebija. Jā, mēs skatījāmies tīkla tehnisko stāvokli, mēs vērtējām bojājumu skaitu, mēs vērtējām spriegumu kvalitāti. Jā, bet ņemot vērā to, kad nu, Latvijā, salīdzinoši ar kaimiņiem, tas patēriņš ir tik liels, nu cik viņš ir. Mums parādījās vēl ceturtais elements, kas ir patēriņa apjoms. Un jā, mums šodien bieži vien ir tāda dilēma, tad ko tā tīklu darīt, ja mums jāiegulda ir daudz latu, bet patēriņa nav pretī. Jā, katrā ziņā nu, mums par pienākumu vismaz ir, teiksim, uzlikts, ka nu, mums šī te piegāde jānodrošina, ir noteikti kvalitātes standarti un tā tālāk. Ja skatāmies uz apjomu Latos, tad šeit ir no 2007. Gada, kad sadalsts tīkls sāk strādāt kā atsevišķi juridisks uzņēmums. Pīķis no mīnuszīme bija 10. Gads, kad valstī visiem bija sarežģīti un bija arī daudz sāpīgu problēmu. Arī mums tad šis te kopējs apjoms nokrita līdz 26 miljoniem latu. No viens puses varētu teikt, jā, tad 7. 8. Gads sadalsts tīklam bija ziedu laiki, tad šis te kopējs kapitāla ieguldījuma tad apjoms bija 80 miljonu latu. Bet ja mēs paskatāmies, kur tās investīcijas aizgāja, tad puse no kopējā apjoma aizgāja uz jaunajiem pieslēgumiem. Jā, es domāju, ka visi ziniet, nu, kāda tanī laikā bija šī te būvniecība pierīgā un šajos pārējos Latvijas reģionos. Jā, tad īstenībā mums to naudiņu vajadzēja vairāk virzīt uz šo esošo tīklu, nevis, nu, teiksim, būvēt šos te jaunos pieslēgumus. Bet, nu, ja klients ir paprasījis jaudu, tad mums viņi ir jānodrošinā. Nu, klientam mēs atteikt nevaram. Ja vērtējām pagājušo gadu, es gribētu teikt, ka šis te investīcija apjoms, nu, aptuveni 63 miljoni, tas ir tāds labs sākums, ja mēs skatāmies uz nākotni, ja mēs runājam par šo gadu, tad šogad mums budžetā šis te kopējs apjoms ir aptuveni 67 miljoni lati plānot.
Vēlējos jums arī mazliet parādīt problēmu, kāda mums ir. Un ir divi slaidi par zemo spriegumu un par vidējo spriegumu. Šeit ir trīs rādītāji. Pirmais tātad ir tas apjoms, kas mums katru gadu tīklā būtu nepieciešams atjaunot. Tas mazākais stabiņš ir tas, cik mēs varējām izdarīt. Nu, un tā līkana, kas iet 45 grādu leņķī uz augšu, ir mūsu parāds, ja tā varētu teikt, kopējam tīklam. Ja, un līdzīga situācija arī ir par zemo spriegumu. Ar to es gribu pateikt, ka no īstenībā tās problēmas, kas mums ir jārisina, ir pietiekami daudz. Ja, tad tas jautājums ir vairāk par to, cik ilgā laikā mēs to spēsim izdarīt, vai tie ir 5 gadi, vai 10 gadi, vai 15 gadi. Protams, klientam ir svarīgi, un mēs to respektējam tulīt, un tagad, ja, vai arī pat vakar man jau vajadzēja. Ja mēs vēl paturpinām, tad par kopējām šīm investīcijām, jau par šīm te sadaļām, ja mēs runājam par slēgiekārtām, kas arī viens, teiksim, būtisks elements mums sistēmā, tad jā, nu, desmitā gadā, ja mēs tad šo te kopīgo tendenci tad atceramies, tad nu, arī šīs investīcijas bija mazas, bet pagājušajā gadā te jau bija 5 miljoni lat, un šī gadā tas arī ir, nu, teiksim, salīdzināms cipars. Apakšstacijas, šeit es domāju 110, 620, no 9. Gadā tur pamata pīķis bija tas, kad no visiem aizēja jaudas, visi būvējās, tad mēs arī sistēmā dabūjām likt iekšā. 10. 11. Gads nu, praktiski rāda to, kad nu, šis te jauda pieprasījums nokrita. Ja, un jāsaka, ka nu, pagājušajā gadā nu, mēs sajūtām, ja, tad, kad nu, kaut kas ir sācis mazliet teiksim, kustēties, būvēties, ja, kad šīs te jaunās jaudas no mums pieprasa. Un līdz ar to tad viens slaids pa jaunajiem pieslēgumiem. Šeit jūs redzat gan apjomu latos, gan arī šo te skaitu. Nu, kā es jau minēju, tad nu, tie divi maksimumu gadi, 7. 8. Vidēji 40 miljoni gadā, tātad, un arī pieslēguma skaits, ko mēs izbūvējām, bija ļoti liels, nu, aptuveni 12,5 tūkstoši. Un jāsaka, ka nu, no šiem te 12 tūkstošiem aptuveni 8 tūkstoši, jā, tad bija tikai pierīga. Ko es vēl gribēju jums parādīt, jā, tad, kad nav tā, ka mēs ieguldām tikai, teiksim, tīklos, jā, mums arī svarīgi, lai, nu, ņemot vērā šos te mainīgos laika apstākļus, mums arī būtu, teiksim, attiecīgs šis te tehnikas nodrošinājums, un jāsaka, kopš pagājušā gadā mēs arī rūpīgi strādājam pie tā, lai mēs gan papildinātu, gan arī atjaunotu savu speciālās tehnikas parku. Nu, šeit ir dažas bildes par tām iegādēm, ko mēs esam veikuši pagājušajā gadā. Šeit ir prēze, kvadratciklī, sniega motociklī. Šeit ir paaugstināts pārgājumības traktori, kas sevi ļoti labi no, teiksim, pierādīja nu, visam nesen, decembrī, tātad Madonas pusē, kur skāra šī, teiksim, snieglauze, un kuru zem nebija sasalusi, nu, faktiski tā tad, ja nebūtu šīs te tehnikas, mums būtu zināmas problēmas. Runājam par skaisto nākotni. Jā, tad ko tad mēs plānojam darīt? Nu, šeit ir tāda viena lieta, es runāšu pa automatizāciju, dažus slaidus. Mēs runājam par šiem attālinātajiem jaudas leģiem. Tas ir, kad mūsu personālām nav fiziski jābrauc bojājuma gadījumā pārslēgt tīklu, bet to dispečers var darīt attālināti. Līdz ar to mēs esam spējīgi samazināt šīs te saidī minūtes. Nākamais bojājuma vietas uzrādītāji. Nu, nezinu, varbūt esat pa Latviju braukājot pamanījuši, ka pie balstiem šāda veida ierīces stāv.
Tas mērķis tātad ir uzlikt šos, teiksim, bojājumu vietas uzrādītājus, lai mūsu arī avārijas vai remonta personāls varētu ātrāk atrast bojājumu vietu. Tātad arī tātad mērķis ir vērst uz to, lai samazinātu šīs saidījuma minūtes vai pārtraukuma ilgumu. Un nākamais projekts ir, kas ir pietiekami liels, tad kopējās investīcijas aptuveni 3 miljoni lati. Tātad vienots dispečeru vadības sistēmas ieviešana sadales tīklā. Nu, jāsaka, ka tīri vēsturiski mums ir 5 dažādas sistēmas. Jā, un tas mērķis tātad ir nonākt, ka mēs strādājam ar vienotu sistēmu. Nākamā tāda liela programma, kas ir vidējā sprieguma kabeļa, šis te kopējais kapitāla ieguldījuma apjoms ir 6 miljoni atparedzēti. No vēl dažas lietas par šīm te programmām, par kabeļa programmu es minēju, tad īstenībā tā programma ir 35 gadu garumā, kopējām investīcijām varētu būt no aptuveni 250 miljonu latnu, šeit ir parādīts 10 gadu periods 2000 kilometri, un šis tā, teiksim, investīcija apjoms. Nākamā lieta ir jaunā pašstacija būvniecība. Nu jā, te varbūt ir mūsu tā vēlme ielikt, kā būs dzīvē, man grūti pateikt, bet nu, viens no mērķiem ir, protams, apmierināt klientus, kuriem ir nepieciešams jaunas jaudas, plus vēl tātad saīsināt savu vidējā sprieguma garumu, jo nu, vidējā sprieguma līnijas mums ir ļoti garas. Ja, un bojājuma gadījumā tad visi klienti, kas pie šīm te garām līnijām ir pieslēgti, tad, nu, diemžēl, paliek bez elektroniģijas piegādes. Nu, un trešā lieta, ja mēs atceramies tos slaidus iepriekš, ko es rādīju pa mūsu nu, tehnisko tādu parādu tīklam, jā, nu, mēs esam novērtējuši, lai mūsu saimniecību savestu tādā līmenī, ka mēs ieejam normālā remontu, rekonstrukciju ciklā, jā, tad 10 gados nu, pusmiljards latums būtu nepieciešams. Bet es gribu pateikt vienu bet, jā, tad, kad es rādīju par šiem te kritērijiem, nu, mēs diezgan rūpīgi teiksim, vērtēsim šo te patēriņa komponenti. Vēl viena tāda lieta, ko mēs uzsākām iepriekšējā gadā, tā ir sadalas tīkla atjaunošanas un attīstības plāna izstrāda. Nu, jāsaka, ka šeit ne tikai strādā sadalas tīkla cilvēki, kas ir eksperti savā nozarē, bet esam pieaicinājuši arī starptautisku konsultantu, jā, kad tas tā kā pastītos no mums no malas. Un šeit tie trīs mērķi ir uzrakstīti. Jā, tās ir šīs, teiksim, prioritātes, tīkla arhitektūra un kvalitāte un drošības jaunām šīm te tehnoloģijām. Un arī tie fokus arī šeit ir tabulā ir parādīti. Tas ir saidīs IP pārtraukuma minūtes pārtraukuma biežums. Tie zudumi, tās ir izmaksas uz vienu kilometru. Un protams, sprieguma kvalitāte, kas nu, ļoti būtiski ir biznesa klientiem. Daži slaidi, jā. Un šeit es gribēju jums parādīt vienu bildi. Jā, tad cik daudz balstu Latvijā ir būvēts katrā no gadiem. Jā, un tas arī, teiksim, raksturo, kādā veidā, teiksim, Latvijā tīri vēsturiski nu, sadales sistēma ir attīstījusies. Un šeit tos pīķis tātad arī var redzēt. Un ja mēs pieņemām tātad, kad nu, balsts kalpo mums vidēji 35-40 gadi, tad nu, tulīt, jā, faktiski nu, gads 2-3, jā, tātad šis te pīķis tātad, vai šī te pīķa problēma, pareizāk sakot, būs jārisina. Bet nu, kamēr mums tie balsts ir, nu, mums ir ļoti svarīgi tātad šīs te trases tīrīt. Un šeit dažas bildes, kā mēs to darām, tātad labā pusē tātad ir frēzēšana, ir arī mums vertikāli tīri helikopteris, un ja runājam pa apjomiem, tad 12. Gadā mēs esam iztīrījuši tuvu 4000 hektāriem trases,
Un jāsaka, nu, ņemot vērā tos laika apstākļus, tad arī pieteikami daudz ir izvaļģēti nu, bīstamie koki, tātad, kuri šķībi satrupējuši vai kāds zvēri, ja teiksim, migrāvuzoši, viņš ir palicis bīstams, un tas koks skaits ir pieteikami liels. Paldies par uzmanību, man atvēlētajā laikā mēģināju pēc iespējas īsāk izstāstīt, kas notiek sadales tīklos jautājumi, tad lūdzu. Vai ir jautājumi? Andim Pinkulim. Paldies, šķiet, ka nē. Ir jautājumi. Ir viens. Lūgums arī lakoniski formulēt jautājumu ar savu domu. Sakiet lūdzu, vai jūs investīcijas apjomā iekļāvāt arī to, ko pieslēguma pieteicējs maksā? Tieši tā, tad tas kopējais investīcija apjoms ir arī ņemot vērā to, ko lietotāji samaksājuši par pieslēgumu izbūvu. Un otrs jautājums. Es dienā nodarbojos ar ražošanu. Decembra mēnesī mēs saražojam pēc obligātā iepirkuma un izpildījām visu obligāto iepirkumu un vēl saražojam 200 megavats papildus. Turpat uz vietas pašpatēriņam mēs saņēmām rēķinu pāri pa 7-8 laikam. Un mums samaksāja pa 2,8 santīm. 2,8 santīm. Respektīvi, starpība ir gandrīz 3 reizes. Turpat uz vietas nav nekur jātransportē. Turpat uz vietas. Kā tas var būt? Es tā, pat cik es ar ražošanu ekonomiku nodarbojos visu mūžu, nu, narkotikas biznes varbūt tāds varētu būt, kur 3 reizes uzliek pa virsu turpat. Kā to var izskaidrot? Nu, es domāju, ka tas tā kā nav īsti sadalas tīkla jautājums. Jā, bet nu, tas šeit vienkārši ir divas cenas. Viena tas ir, ko jūs nododat tīklā, un otrs, acīm redzot, ir tad, nu, tiksim, šī te regulētā cena, nu, par ko jūs norēķināties par šo te pašpatēriņu. Nu, man grūti pateikt. Skaidrs bija jūsu jautājums, paldies. Labdien, Rens Aboltiņš, sabiedriskās politikas centrs pravedos. Man ir viens jautājums par to, kas ir faktiski atbildi būs duši saistīti ar augstspriegumu tīklu stāvokli un augstspriegumu transformatoriem. Bet vai ir kaut kāda minimālā summa, ko sadales tīkls lēš, ko ir nepieciešams ieguldīt ik gadu apakšstāciju un transformatoru uzturēšanā vai nu, gan uzturēšanā, gan nomaiņā ar jauniem, tiksim, novecojušo, lai principā uzturētu tīkla spēju nodrošināt klientus ar elektroenerģiju nepaslēgumot šis te asimptotiskais darbnegatavības parametrs jeb saidī, ja, kad ir citiem vārdiem sakot, lai blackout nebūtu sadales dēļ. Ja. Un vai jūs saskaņojat šīs te investīcijas ar Latvijas elektriskajiem tīkliem no šobrīd vismaz? Ja. Paldies. Jā. Nu, jums taisnība, īstenībā tas jautājums ir tiešām pārvads sistēmas operatoram, kādā veidā viņš plāno šīs te rekonstrukcijas, bet katrā ziņā mēs cenšamies, lai tās klientu vēlmes, kas nāk caur mums, ja mēs nodotu tālāk un kopīgi jau tad ar Latvijas elektriskajiem tīkliem, gan ar augstspriegumu tīklu šo jautājumu risinātu. Paldies, Andim Pinkulim. Paldies. Un lūkšu tagad Jurim Ozoliņam šīs sesijas īsu apkopojumu. Nu, vispār laiks, protams, ir kafijai, mēs esam nežēlīgi. Es īsi Ozoliņu. 30 sekundes, jā. Vispār diezgan iespaidīga sesija tādā ziņā, ka viņa atklāja ļoti interesantu saiti, ko mēs varbūt agrāk nedzinājām, tās izrietē no Edgara un no Jorga Tomata, prezentācijām par to, ka gāze diezgan labi sadzīvo arī ar citiem kurināmā veidiem. Ja uz lietām skatās no investīcija efektivitātes un no viedokļa, kad katra investīcija, kas ir atlikta, ir labāka, ja viņa neapdraud drošību. Un tas aspekts, ka Latvijas gāze skatās šī brīdī, ņemot vērā tirgus stāvokli galvenokārt drošības jautājumiem un drošības aspektiem,
Tas arī diezgan pārliecinoši nozīmē, ka kompānijai ir veselīga izpratne par to, kur investēt un ko neinvestēt. Es, protams, esmu pamanījis arī, Jorga, ka mēs esam Eiropas gāzes operātora asociācijas asociētie biedri Latvijas gāzes un Lietuvas dujas, kas nozīmē, ka plānošana ir izgājis ārpus Latvijas robežām. To mēs arī redzam par Eiropas naudas izmantošanu. Un, kā mēs iesim pie tuvos, mēs beigām šajam pasākumam, tad es varbūt parādīšu par nākošo, un tad mēs nonāksim arī pie pārvades operātora elektrībai. Nepalika varbūt, ko es gaidīju, varbūt, ka Māris būtu bijis labi, ka būtu atklājis par TEC 2 nākotni, jo trīs viņu nobeigsiet un acīm redzot viņu maksājums, tad būs tas iemesls, par ko es minēju, es gan teicu, varbūt, ka mēs nebūsim iemesls tam drausmīgam elektrības kāpumam, ka varbūt jautājuma un atbilžu daļā beigās varētu mazliet pastāstīt, jo tas tomēr laikam ietekmēs patērētājus. Un ļoti interesanti, manuprāt, jau kā es arī strādāju sadales tīklā, un, protams, ar daudz, daudz zemāku tehnoloģisko līmeni Pinkuļkunga izklāsts par to, cik lielas ir šīs grūtības un izvēlēties investīcijas apjoms, jo būtībā tās ir pats jūtīgākais posms, tas bija tajā manā klasifikācijā trešais. Pirmais bija, protams, pieejamība, kad es minēju universālā pakalpojuma tiesības un pienākumu, bet es ceru, ka tas nokārtosies arī tīri juridiski un faktiski, bet par to, par pārtraukumu, ka tā ir tā faktiski vislielākā nauda. Ja gāzes sistēmā kaut kas atgadās, mēs diezgan varbūt to nekad pat neuzinām. Mēs neuzinām arī to, ja atgadās pārvades sistēmā kaut kas, arī ļoti reti, kad mēs jūtam sekas. Bet viss, kas notiek siltumtīklos un nedodies elektrības tīklos momentā, tai pašā sekundē. Tā kā ieteiktu paskatīties pēc tam publicētos slaidus par to, kas ir sadales sistēmā jāiegūld, un es domāju, ka tas būtu patērētājiem ļoti veselīgi, lai viņi izprastu, kāpēc siltuma uzņēmumiem vajadzīga peļņa, kāpēc sadales uzņēmumam vajadzīga peļņa, kāpēc stacijām vajadzīga peļņa, jo bez peļņas nav iespējams tad aizņemties naudu un pārnest izmaksas mērēni uz priekšu investīciju, tātad pašu projektu investīciju. Nu, man liekas, ka sesija bija ļoti, ļoti izglītojoša. Paldies. Paldies. Turpināsim pēc 10 minūšu pauzes. A Juris Ozoliņš nenāk tribīnē, mēs gaidām jūs. Jūs esat mūsu projekta tēvs. Turpināsim diskusiju ar ļoti plašu jautājumu loku par atbalstu dažādām enerģijas sistēmām, par konkurenci un pieredzi citās Eiropas Savienības valstīs. Un es iepazīstināšu sākumā šīs sesijas dalībniekiem. Mums pievienojās sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas padomas loceklis Rolands Irklis, providas pētnieks Reinis Aboltiņš, bija paredzēts arī ekonomikas ministrijas pārstāvis, diemžēl ekonomikas ministrija tik saspringts, acīm redzot, darba laiks šobrīd ir, ka viņa neatnāca. Toties mums ir pārējie jau pazīstami dalībnieki, mums pievienojās Gatis Bašbauers no Rīgas Tehniskās universitātes un pārējie dalībnieki tie paši. Nav statistikas neviens. Un sāksim ar atbalsta sistēmām. Atbalsta, valsts atbalsta enerģijas sistēmām. Un vārds Rolanda Mirklim lūdzu. Dien, tad mans vārds ir Rolands Irklis, esmu sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas padomas loceklis un nedaudz pastāstīšu to, kā investīcijas šajos visos pakalpojumos
izskatās no regulātora skatu punkta un lielā mērā patiesībā tas ir arī no patērētāja skatu punkta. Un vērtējot katru reizi, kad tarifos mēs redzam kaut kā tarifu izmaiņas, kas ir saistīts ar investīcijām, arī mēs vienmēr uzdodam šo jautājumu, kāds ir bijis šo investīciju mērķis, proti, vai šīs investīcijas ir mērķētas, lai paaugstinātu apgādes drošību, vai paaugstinātu pakalpojumu kvalitāti, vai uzlabot efektivitāti un samazināt pakalpojumu cenu. Un tas, ko mēs noteikti secinām vienmēr, ir tas, ka katrā no šiem pakalpojumiem šo investīciju nozīme var būt atšķirīga. Un katrai investīcijai arī var būt atšķirīga nozīme un atšķirīgs mērķis. Bet varbūt tad par visu pēc kārtas. Varbūt mums pirmais slaids nav precīzi par investīcijām, bet varbūt tas ir kas visas ļoti šajās dienās interesē, visas uztrauc, respektīvi apkurs rēķini. Un ir tāda sajūta, un arī sabiedrībā ir tāds viedoklis, ka šobrīd tie apkurs rēķini ir sasnieguši savu vēsturisko maksimumu. Tad, ja mēs runājam par lielāko siltuma apgādes uzņēmumu Rīgas siltums, tad šī patiesībā nav gluži taisnība, jo mēs redzam, ka 2008. Gadā apkurs tarifs bija apmēram tādā pašā līmenī, un patiesībā, ja šobrīd nebūtu iekļauts arī pie dabasgāzes pievienotas akcijas nodoklis, tad Rīgas siltuma tarifs būtu pat par zināmiem procentiem mazāks. Kas nozīmē to, ka pie dabasgāzes cenas, kas šobrīd ir tādā pašā līmenī, faktiski kā tā bija 2008. Gadā, Rīgas siltums ir spējis kļūt efektīvāks arī caur investīcijām šajā gadījumā un tādā veidā pēc būtības savu tarifu samazināt. Tā ir tāda neliela atkāpa ievadama par cilvēku satrauktajiem prātiem saistībā ar siltuma apgādes pakalpojumu izmaksām šajās dienās. Tālāk jau varbūt tīri pie investīcijām un runājot konkrēti par investīcijām siltuma apgādēm. Ja mēs runājam par investīcijām siltuma apgādēm un kā tas atspoguļojas mūsu tarifos vai mūsu maksājumos, tad mums ir jārunā par diviem dažādiem gadījumiem. Viens ir gadījums, kad mēs runājam par siltuma apgādi pašvaldībās, kur tā tiek nodrošināta ar dabas gāzi, un otrs ir, kur mēs runājam par investīcijām uzņēmumos, kur izmanto biomasu. Un, principā, mums ir jāpievērš uzmanība trešajai iedaļai abās kolonās un augšas, respektīvi nolietojums un remonti. Tātad, ja mēs pavērojam tādas tendences, kas ir šajos siltuma uzņēmumu tarifos, tad nolietojums un remonti atspoguļo to sadaļu, kas ir attiecināma tieši uz investīcijām siltuma apgādes uzņēmumos. Tātad, tas ietver nolietojums gan attiecībā uz ražošanu, gan attiecībā uz tīkliem un attiecīgi šo te ražošanas iekārtu un tīklu remontdarbus. Kā mēs redzam, tad dabasgāzei ievērojami mazāka daļa ir šie te nolietojumi un remonti investīcijās, un ievērojami lielāka daļa ir kurināmā izmaksas, kas lielā mērā ir saistīts ar atšķirīgajām kurināmā izmaksām, jo tīri, ja mēs rēķinām enerģijas vienībās, tad kurināmā izmaksas dabasgāzei ir lielākas, savukārt pārējās darba spēka izmaksas, investīcijas un nolietojumi darba samakstē skaitā ir mazāki. Bet, kā mēs redzam, tad lielās dabasgāzes izmaksas šobrīd šajās pašvaldībās, kur izmanto dabasgāzes, patiesībā nozīmē beigās to, ka tarifs caurmērā turpat ir lielāks. Vērtējot investīcijas, kas ir pēdējos gados izdarītas siltuma apgādes uzņēmumos, principā var piekrist tam, ko prezentēja Vigant kungs iepriekšējā sesijā, ka šeit šīs investīcijas pamatā ir vērstas uz efektīvāku saimniekošanu, uz racionālāku saimniekošanu, kas gala rezultātā nodrošina patērētājiem mazākas izmaksas par siltuma apgādes pakalpojumiem. Mazākas tarifas un mazākas izmaksas. Līdz ar to siltuma apgādei, vērtējot investīcijas, mazāk tiek domāt šajā situācijā par apgādes drošību, kas arī vienlaicīgi tiek panākt investējot, piemēram, jaunos tīklos, bet tieši vairāk tiek domāts par to, lai šī rīcība un darbība saimniekošana būtu pēc iespējas efektīvāka un racionālāk no izmaksu viedokļa. Varbūt vēl nedaudz par tarifiem, neliels ieskats par to pašu Rīgas siltuma tarifu. Tad rēķinot īt par tarifu, šobrīd Rīgā no visām trijām Baltijas valsts galvaspilsētām ir zemākais tarifs. Tas nenozīmē, ka iedzīvotājiem ir zemākie maksājumi. Es teiktu, ka šeit ir taisnība tiem, kas saka, ka zemākie maksājumi ir tiem iedzīvotājiem, kuriem ir nosiltināts mājas. Un tajās pilsētās, kur ir labāk nosiltināts mājas, acīm redzot, caurmērā iedzīvotājiem maksā mazāk.
Nākošā lieta, kam varētu pieskarties secīgākā iepriekšējā prezentētāja par dabasgāzes investīcijām, dabasgāzes apgādes sistēmā. Un tur mēs varam redzēt, ka attiecībā uz dabasgāzes Latvijas, uzņēmuma Latvijas gāzes apgrozījuma datiem, kas mums ir pieejami, mēs redzam, ka būtībā apgrozījumi vairāk ietekmē tieši dabasgāzes cenu. Savukārt pārējā sadaļa, kas ietekmē apgrozījumu un kurā ietilpst arī investīcijas, pēdējo gadu gaitā būtiski nav mainījusies, mainās tikai viņas attiecība pret kopēju apgrozījumu, proti pieaugot dabasgāzes cenai, šī pārējā daļa paliek mazāka, samazinoties dabasgāzes cenai, šī daļa paliek lielāka. Bet principā šī te daļa, kas iet neto apgrozījumā un īstenībā, kas arī ilgtermiņā norāda uz to, kāds varētu būt tarifs iedzīvotājiem, ir pēdējos gados diezgan stabils. Pēdējo reizi tarifs ir apstiprināts 2008. Gadā, un arī šobrīd mēs redzam, ka tās investīcijas, kas šobrīd tiek investētas dabasgāzes apgādes sistēmā, viņas nav tādas, kurām būtu iemesls paaugstināt tarifu. Iepriekšējā sesijā es arī uzdevu apzināti jautājumu par to, kāds ir Latvijas gāzes attieksme pret investīcijām nākotnē saistībā ar to, kas sarūk šis dabasgāzes patēriņš. Principā ar to es gribēju pateikt, ka akcijas sabiedrībai Latvijas gāze droši vien domājot par investīcijām ir jādomā, lai investējot netik pārinvestēts vai šīs investīcijas nebūtu pārāk dārgas un lai viņu tarifs un cena, par kur viņi pārdod gāzi, nebūtu pārmērīgi augsta, jo patiesībā pie pašreizējām gāzes cenām mēs redzam, ka ir pietiekami liels stimuls gan uzņēmumiem, kas nodarbojas ražošanu, gan siltuma apgādes uzņēmumiem pārslēgties no dabasgāzes uz citiem energoresursu veidiem. Un līdz ar to patiesībā Latvijas gāze nav maz tik klasisks monopols, kā to mēdz salīdzināt ar citiem. Būtībā viņai nākās konkurēt ar citiem energoresursu veidiem, un līdz ar to viņiem pašiem ir pietiekami liela motivācija un stimuls savu pakalpojumu pārlieku nesadārdzināt. Šeit mēs arī varam redzēt šīs dabasgāzes izmaiņas, kuras nav saistītas nekādā veidā ar tarifu, tās ir tīrās resursu izmaksas, un te mēs redzam, kā viņas ir attīstījušās, tā tad bija lielais kritums, kad bija pasaules finanšu krīze, 9. Gads, un attiecīgi tagad viņas piesaistītas naftas cenai ir atgriezušās būtībā iepriekšējā 8. Gada līmenī. Turpinot ar sadales tīklu, tad atšķirībā no dabasgāzes elektroenerģija ir tāds pakalpojums, kur alternatīvas mums nav. Ja mēs gribam gaismu mājās, ja mēs gribam, lai mums strādā mūsu elektroierīces, datori, televizori, veļas mašīnas un elektriskās teikannas, tad elektrība mums ir vienīgais veids, kā viņas darbināt, un diezko citas racionālas iespējas, kā viņu iegūt, kā tikai caur sadales tīklu, mums Latvijā praktiski nav. Mēs, protams, varam mēģināt uztaisīt savas individuālās sistēmas, bet diez vai tas būs lētāk un vai tas būs racionāli. Līdz ar to, attiecībā uz sadales tīklu, tas ir izteikts monopols, un attiecībā uz šiem pakalpojumiem arī mums ir rūpīgi jāvērtē, kādas investīcijas tiek veiktas, un lai viņas būtu pietiekami racionāls un efektīvas. Ja mēs runājam par investīcijām sadales tīklā, tad šeit patiesībā izpaužās visi trīs elementi. Iedzīvotājiem un uzņēmumiem ir svarīgi, lai elektrība tiktu piegādāta drošā veidā, proti, lai tur nebūtu liels avārijas, kuras varētu kaut kādā veidā apdraudēt veselību dzīvību. Ir svarīgi, lai tas tiktu piegādāts nepārtrauktā veidā, proti, lai nebūtu pārtraukumi, jo ražošanas uzņēmumiem, piemēram, pārtraukums var izmaksāt ļoti dārgi. Mums ir svarīgi, lai tās tiktu piegādātas kvalitatīvā veidā. No savas pieredzes zinu, cik tas ir bēdīgi, kad pazūd vairākas fāzes un dators nav ticis izslēgts. Tā rezultātā nodeg cietais disks, un tas var būt kaitējums ne tikai uzņēmumiem, bet arī iedzīvotājiem, un mēs varam pazaudēt savu svarīgu informāciju, kas mums ir noglabāta mūsu mājas datoros. Un mums ir, protams, svarīgi, lai pakalpojums tiktu sniegts pēc iespējas efektīvi, un tātad par saprātīgām izmaksām. Līdz ar to investīcijas sadales tīklā ir jāvērtē patiesībā no visiem šiem te aspektiem kopā, un tas nav atsevišķi tikai drošība, vai tas nav atsevišķi tikai efektivitāte. Un, nu jā, kā mēs redzam, tad, un arī no iepriekšējās prezentācijas, tad sadales tīklā investīcijas būtībā
iepriekšējos gados nav bijuši pietiekams un ir, teiksim, grūti pateikt, cik vai viņas tiešām ir pietiekams arī šobrīd. Bet tādā ziņā jauns šobrīd tarifs no sadales tīkla nav pienācis, bet šis gads noteikti paies mums diezgan lielās diskusijās par sadales tīkla attīstības plāniem, kas arī noteikti nākotnē iezīmēs to, kādā veidā attīstīsies sadales tīkla tarifs. Varbūt tas, kas netika pieminēts attiecībā uz sadales tīklu vēl papildinot. Šeit mēs varam redzēt investīcijas pa gadiem, tātad krīzes gados viņas būtiski nokritās, un iepriekšējais tarifs, kas bija 8. Gadā stiprināts, būtībā nesedza nepieciešamās investīcijas. Tad kopš 11. Gada, kad tika paaugstināts tarifs, investīcijas ir paaugstinājušās, bet joprojām, kā mēs zinām, tad sadales tīklam attiecībā uz tīklu garumu ir vismazāk ieņēmumu visā Eiropas Savienībā. Tas nozīmē, ka Latvijā ir gari tīkli, izkliedēti iedzīvotāji, mazs patēriņš, līdz ar to maz ieņēmumi uzņēmumam, bet nemainīgi garš tīklu garums un nemainīgi liela infrastruktūra, kas ir jāturpina uzturēt tādā kvalitātē un ar tādu nepārtrauktību, lai neciestu ne uzņēmumu, ne iedzīvotāji. Vēl viena piebilde par sadales tīklu, varbūt par tādu jauninājumu, kas būtībā ir spēkā šobrīd vienu gadu, ir saistīts ar jauniem pieslēgumiem un jaunām investīcijām. Latvijā šobrīd attīstās uzņēmējdarbība, attīstās ražošana, mums skāpinās eksporta apjomi, un papildus šiem te pozitīvajiem signāliem ir pieņemts labs lēmums, kā veicināt saprātīgas investīcijas sadales tīklā. Proti jauniem uzņēmējiem, jaunām ražotnēm ir vajadzīgi jaunas investīcijas attiecībā uz pieslēgumiem, un tad ir izveidots tāds mehānisms saistīts ar efektīviem pieslēgumiem, kas paredz to, ka ja uzņēmums izveido pieslēgumu un efektīvi viņu izmanto, tad šo te maksu, ko viņš ir samaksājis par pieslēgumu, viņam ir 5 gadu periodā iespējams atgūt. Mēs esam aprēķinājuši, un šis lēmums šādā veidā ir izveidots, šis mehānisms ir izveidots tādā veidā, ka tīkla tarifs caur to paaugstināts netiek, ka būtībā šī te pieslēguma izmantošana ir tik efektīva, ka no šī pieslēguma izmantošanas sadales tīkls būs pietiekami liels ieņēmums, lai pēc tam varētu atgriezt atpakaļ šim uzņēmumam. Savukārt tas nozīmē to, ka kopējais patēriņš tiek veicināts, pieslēgums pats sevi ir atpelnījis, un no tāda ilgtermiņa tīkla attīstības viedokļa šis jaunais pieslēgums caur lielāku patēriņu nodrošina lielās ieņēmumus uzņēmumam, un līdz ar to, principā, patiesībā ilgtermiņā var pat samazināt tarifu caur šo lielāko patēriņu, nevis viņu paaugstināt. Tā kā šī ir viena no tādām iniciatīvām pēdējo laiku, kas ir saistībā ar investīciju veicināšanu sadales tīklā, racionāli saprātīgi investīciju veicināšanu sadales tīklā radīt. Tas būtu īsumā viss, te ir vēl daži slaidi, bet es varbūt nepieskaršos viņiem, tie ir par maisiņniecību izdevumu īpatsvaru, dažādiem pakalpojumiem, bet lai nekavētu laiku, es domāju, ka došu vārdu arī citiem runātājiem. Kādā ziņā ar šiem te slaidiem arī var iepazīties. Kopējā tendence ir tā, ka mēs Latvijā īpaši nepārmaksājam salīdzinoši ar mūsu kaimiņu valstīm. Paldies! Paldies! Varbūt mēs uzreiz varētu lūgt sadales tīklus arī nokomentēt, kā jūsu investīciju plānījat kopā ar iespējamiem tarifiem, kāda ir jūsu ieceres tur. Jūs esat plānojuši nākt uz regulatoru un prasīt pieaugumu un kādā intensitātē tas var notikt? Nu jā, sarežģīgi jautājums nav vienkāršs. Jā, un viņš nav vienkāršs ne tikai mums un regulātoram, jā, bet nu, viņš ir svarīgs visiem tiem, kas patēra elektroenerģiju. Un ja atceramies, kur rādīja pāris slaidus atpakaļ, tad pamatā sadales tīklam, ja ieņēmumi ir no pakalpojuma, kur viņš sniedz, tad viņam citu ieņēmumu nav. Tad un no šiem pieņēmumiem, kas mums ir jānodrošina, ne tikai tās ir investīcijas, jā, tad tie ir mūsu darbinieki, mums tīklas ir jāuztur, tas ir jāremontē un tā tālāk. Un kā jau Irkvi kungs minēja, tad
Es domāju, ka būs jā, diezgan grūtas teiksim, diskusijas, jā, tad, lai mēs nonāktu pie konsensusa par to, kā mēs nākotnē attīstāmies. Bet tas, kad mums ir nepieciešams finansējums, un to mēs tikai caur tarifiem varam tad dabūt, nu, tas ir fakts. Paldies. Paldies. Vai vēl auditorijā ir jautājumi? Labdien, stīkla klients, jautājums regulātoram, ļoti specifisks. Burtiski vakar Tautsaimniecības komisija atbalstīja grozījumus aizsargu joslu likumā, kurā ieviesa tādu jaunu normu, ka sadales tīklam būs šie te koki, ko viņi izzāģē aizsargu joslās, lai nodrošinātu tātad tīkla stabilitāti un pasargātu tīklu no koku krišanas būs tagad jāatpērk no šiem privātajiem zemju īpašniekiem. Noteikti šis palielinās sadales tīkla izmaksas ikgadējās, ja, kā arī šo procesu padarīs krietni vien sarežģītāku, kas ir raša tīrīšana. Un pēc kāda laika visas šīs izmaksas atgriezīsies atpakaļ visiem Latvijas iedzīvotājiem tarifos. Vai jums būtu kāds specifisks viedoklis par šo te jaunajiem likuma grozījumiem? Paldies! Labdien, jā, šis bija ļoti nepatīkams pārsteigums arī mums. Vakardien saņem šādas ziņas no Tautsaimniecības komisijas. Mēs apzināmies, ka tiešām, ja šie grozījumi tiks šādā veidā pieņemti trešajā lasījumā, tad viņi noteikti nākotnē var atstāt iespaidu uz sadales tīkla tarifu. Pēc pašas sadales tīkla aprēķiniem tas varētu būt mēram 1%, neizklausās briesmīgi, bet nu, tomēr, ja mēs domājam par to, ka sadales tīklam jau tā ir diezgan sarežģīta finansiālā situācija, tad uzkrot vēl papildus slogu droši vien nav racionāli šajā situācijā. Un kādā ziņā šodien mēs gatavojām vēstuli, es nezinu, es šobrīd esmu diskusijā šeit, bet principā regulātorā tiek gatavot vēstuli, gan Tautsaimniecības komisijai, gan deputātiem un frakcijām, mēģinot tomēr pārliecināt, ka šis solis nebūtu saprātīgs un šī rīcība nav pareiza šajā situācijā. Paldies. Vai ir vēl jautājumi? Ja vienu megavatu stundu, teiksim, no Valkas līdz Liepājai, es pērku no Valkas līdz Liepājai, un vienu megavatu stundu no Rīgas tecas līdz Liepājai. Vai par sadales tīkliem man mainās maksas, ja nemainās? Šajā posmā jūs visdrīzāk, ja jūs pa megavatiem pērkat, izmantosiet augstsprieguma tīklu pakalpojumu, nevis sadales tīklu, bet būtībā atšķirības nav nekādas, gan augstsprieguma tīklus tarifs, gan sadales tīklu tarifs, un augstsprieguma tīklus ir daļa no sadales tīklu tarifa, ir nemainīgs visā Latvijas valsts teritorijā, respektīvi mums ir vienota zona, ir valstis, kurās ir dažādas zonas, gan augstspriegumam, gan sadalei. Latvijā kopumā ir viena zona, ja neskaita dažus mazākus sadales tīkla operatorus, kā piemēram Latvijas dzelzceļš vai ostās vai dažos industriālajās teritorijās. Bet kopumā pa visu Latviju ir viens vienots tīkls, un attiecīgi nav starpība, pa cik lielu attālumu tiek pārvadīts, un kilometrāža šajā gadījumā netiek mērīta, jo tas nebūtu diezko racionāli. Bet runājot par vēl varbūt nedaudz pieskaroties augstsprieguma tīklām, tad patiesībā tas ir vienīgais tarifs, kura ja vienīgās investīcijas, nerunājot par tarifu, bet vienīgās investīcijas, kurām ir vajadzīgs regulātora apstiprinājums pirms viņas tiek veiktas. Ar pārējiem komersantiem mēs varam diskutēt un pirms šīs te investīcija lēmumi tiek izdarīti un plāni tiek sastādīti, tad augstsprieguma tīkls saskaņā ar Eiropas Savienības direktīvām ir vienīgais uzņēmums, kuram ir savas investīcijas iepriekš jāsaskaņo regulātori, ir 10 gadu investīciju plāns, kas katru gadu tiek pārapstiprināts, un pirmais šāds plāns pagājušajā gadā tika apstiprināts, šogad gaidīsim ar otru redakciju. Paldies. Jautājumi no Delfiem. Cilvēks tomēr jautā par to tirgus atvēršanu. 100% Latvenergo īpašnieks ir ekonomikas ministrija, vai tomēr lēmums par tirgus atvēršanu mājasaimniecībām nav pakārtots Latvenergo interesēm saistībā ar obligātā iepirkuma komponentu spiedienu tarifu. Varbūt regulātors var mazliet pastāstīt par iemesliem, kādēļ tirgus tiek atvērts vai kaut kā nokomentēt. Un otrs jautājums pavisam ātri sadales tīkliem. Tas bija jūsu prezentācijas laikā, vai liederīgi apzāģēt zarus, kas pēc 5 gadiem attaug, vai nevajadzētu nozāģēt kokus, lai problēma regulāri neatjaunojas vispār?
Jā, tad attiecībā par tirgus atvēršanu, nu, pilnīgi taisnība, kad šis jautājums vistiešākā veidā ir adresējams ekonomikas ministrijai, bet, nu, principā es no savas puses arī varu teikt, ka tirgus tiek atvērts saistībā ar tirgus liberalizāciju un Eiropas Savienības direktīvām enerģētikas trešo paketi, kas parāda šī tirgus atvēršanu. Igaunija pilnībā savu tirgu ir atvērusi ar šī gada 1. Janvāri, un Lietuva to darīs, ja nemaldos, 15. Gadā, tā kā termiņi nesakrīt, bet principā šī tendence ir novērojama pilnīgi visur, un Latvijai agrivēja vēl tas tāpat būtu jādara. Tagad ir izvēlēts šis tieši brīdis, kāpēc tieši šis brīdis, tas būtu jautājums droši vien ekonomikas ministrijai, bet nu, tas, ka no tā mēs neko neizvairītos, kurā gadījumā arī ir fakts. Paldies. Pinkuļa kungam acīm redzot otrs jautājums. Ir, jā. Nu jā, tad, ja mēs runājam par trasu tīrīšanu, nu, šeit var paskatīties no divām pusēm, jā, tātad, kas ir racionāli un kas ir iracionāli. Protams, no jautājuma saprotot, tas, teiksim, priekšlikums būtu, kad mēs gar visām vidējā sprieguma un zemā sprieguma līnijām uztaisām Jūrmalas šosei katrā virzienā. Un jautājums, nu, cik tas tad maksā? Jā, un vai tiešām tas ir nepieciešams? Nu, mūsu skatījumā tik radikāls risinājums nav nepieciešams. Un jāsaka, ka nu, gan mūsu, gan arī skandināvu kolēģi pieredze rāda, ka šī te vertikālā zaļu apzāģēšana tad dod šo te efektu, ka nu, koks neliecās uz trasi, bet viņš ilgtermiņā tad liecās tomēr uz mežu un samazina šo te bīstamību iekrist uz mūsu līnijām. Nu, tā kā šeit jāsabalansē nu, tās vēlmes arī ar to, cik tas maksā. Un, protams, nu, kaut kādu šo te rāmi mums arī uzliek, teiksim, normatīvi akti, kuri pasaka, ka līnijas trasē nedrīkst atrasties koki, ja, un tad ārpus trasēm mēs drīkstam tad nozāģēt tikai šos te bīstamos kokus. Paldies! Paldies! Mēs virzīsimies uz priekšu tagad, ja būs laiks, pēc tam vēl beigās varēs jautājumus uzdot. Mārts Edgaram Vīgantam par ietekmējumu konkurenci, ko rada ārvalstu enerģētikas tirgus spēlētāji. Labi, nedaudz par resursu ķēdēm, plūsmām un arī par ražotājiem. Mums dzīvojot Latvijā bieži vien rodās iespējas, ka Latvija ir viena no lielākām energoresursu eksportētājām, jo mēs redzam, ka pa ceļiem braukā katra trešā mašīna ved kaut kādus baļķus vai šķeldu, un ostas ir piekrautas pilnas ar koksni, bet ja mēs paskatāmies globāli, tad izrādās, ka pasaulē šī resursu tirdzniecība notiek starpkontinentāli, ļoti lielos apmēros, un mēs esam tikai maza daļiņa no tā visa, bet, protams, ka mēs maz varam ietekmēt to globālo tirgu, mēs tā mūsu resursu plūsma ir atkarīga arī no globālām plūsmām. Jau vairākus gadus notiek resursu plūsmu cīņas, kas attiecās tieši uz koksnes rūpnieciskajiem atlikumiem, kas ir galvenais enerģētiskās koksnes resurss. Respektīvi cīņa notiek starp tā saucamo enerģētisko koksni un tiem atlikumiem, no kuriem varētu saražot kādus produktus. Pamatā tas varētu būt kaut kādi plākšņu materiāli. Un, kā redzams no šīm diagrammām, tad stabili virsroku šajā cīņā tomēr ņem enerģētiskā koksne. Un kaut kur 10 gadu laikā, acīm redzot, enerģētiskā koksne apjoma ziņā pārspēs to, ko līdz šim izmantoja dažādu materiālu ražošanai. Interesanti, ka, ja mēs salīdzinām mūsu galveno resursu vietējo, tas ir šķeldu un enerģētisko šķeldu, tad Baltijas reģionā un Skandināvijā mums šī resursa cena ir viszemākā, acīm redzot, tas arī ietekmē plūsmu, jo ja mums cena ir zemāka
un kaimiņiem ir dārgāk, tādsim redzot, kaimiņi loģiski būs motivēti iegādāties mūsu lētāko produktu, kas arī ietekmē šīs plūsmas. Šis ir viens no būtiskākajiem grafikiem, kas atspoguļo nu, pietiekami ilga perioda izmaiņas šo plūsmu grafikos. Galveno uzmanību es gribētu vērst tieši uz šiem zaļajām kolonām. Ja mēs, principā, ir divas raksturīgas lietas, ja mēs skatāmies, ka enerģētiskās koksnes eksports diezgan stabili tomēr pieaug, kas no vienas puses varbūt nebūtu slikti mūs, tā kā ekonomikas ministrija veicina eksportēt, bet ja mēs skatāmies tajā pašā laikā, ka mūsu vietējais patēriņš samazinās pēdējos gados, tas liek būt ļoti uzmanīgiem un pievērst saulaicīgi uzmanību tādām tendencēm, jo patiesībā šī eksporta daļa nav tā labākā, jo mēs eksportējam resursu, no kura citur rada produktu ar lielāku pievienoto vērtību, un, protams, katras valsts interesēs būtu šo pievienoto vērtību radīt tās teritorijā, Un ja Dievs mums nav devis daudz naftas un dabas gāzes un citus fosilos kurināmos, tad mums tomēr būtu jācenšās vairāk izmantot to, kas mums ir dots. Šeit ir apmēram tas pats grafiks varbūt skaitļu valodā, un kā redzams, stabili pēdējos divus gadus kurināmās koksnes patēriņš Latvijā samazinās. Godīgi sakot, man pašām nav īsti skaidrs, kā šādi skaitļi var veidoties. Es pieļauju, ka tur ir kaut kādas, varbūt arī statistikas metodiskas kļūdas, jo, manuprāt, Latvijā mēs īpaši nesamazinās patēriņš, vismaz attiecās uz siltumapgādi, bet, nu, ja šādi skaitļi ir, acīm redzot, viņiem uzmanību tomēr jāpievērš. Ņemot vērā to, ko es jau pirmajā sesijā stāstīju, ka tīri kā kurināmā izmaksas, lai saražotu 1 megawatt stundu siltumenerģiju, mūsu vietējais resurss ir apmēram 3 reizes lētāks par importēto fosilo, tad šis slaids liek pievērst uzmanību uz to, ka joprojām vairāk kā 80% siltumapgādē mēs joprojām izmantojam importētu kurināmo, kurš ir 3 reizes dārgāks, un tas nozīmē, ja mēs atgriežamies pie šīs sesijas tēmas pa plūsmām, tas nozīmē, ka tas zināmā mērā saskan ar iepriekšējo grafiku, ka mēs to mūsu zaļo resursu, kas ir lētāks, eksportējam uz citām valstīm, un dārgāku eksportu, kas ir fosilais un tā kā vidē nedraudzīgāks, mēs importējam un vidēji katru dienu maksājam apmēram 1,5 miljonu latu ārpus Latvijas par šo importēto fosilo resursu. Mana tēma nebija elektroenerģijas ražošana, bet, kā es teicu, siltumenerģija nākotnē nebūs apskatām atsevišķi koģenerācijas dēļ, un, kā mēs redzam no šiem grafikiem, tad varbūt šis ir tas visspilgtākais, ka Latvija elektroenerģijas ražošanā, šeit ir kopā gan koģenerācija, gan arī vienkārši ražošana, mēs ļoti būtiski ar katru gadu vairāk atpaliekam no mūsu kaimiņu valstīm, nerunājot nemaz pa Skandināvijas valstīm. Acīm redzot, tas arī ir diezgan būtisks rādītājs, domājot par nākotnes attīstību. Runājot par ražotājiem, kas ražo, kas bija arī iekļauts šajā tēmā, tad es esmu apskatījis divus no labāk zināmajiem energo iekārtu ražotājiem. Tā, šis virsraksts, atvainojos, man ir nepareizs. Šie slaidi raksturo granulu katlu ražotāju Grandeg. Par tukumu būs nākošais. Pēc tam nedaudz, kā redzams, tad, ja mēs skatāmies par tām ražotāju vai iekārtu plūsmām, tad mūsu ražotāji diezgan labi ir sadalījuši savus riskus starp vietējo tirgu un eksportu.
Tā kā izskatās, ka ražotāji varētu justies diezgan komfortabli, ka viņi nav atkarīgi ne tikai no iekšējā, bet pēc vajadzības arī var gūt stabilitāti tajos reģionos, kur tirgi ir labāki. Līdzīgi dati ir par otru mūsu patiesībā lielāko energo iekārtu ražotāju, vismaz siltumenerģētikā, tas ir akciju sabiedrību komforts. Šeit šī diagramma rāda megavatu siltumvienībās saražoto iekārtu salīdzinājumu siltumvienībās. Mēs redzam, ka vairāk kā vienu trešdaļu arī komforts eksportē. Šeit tas pats ir naudas vienībās. Diemžēl tendence redzams, ka ja no iepriekšējā ražotāja apskatītā, no, ja Grandegam šie rādītāji tā kā uzlabojās un tendence ir apgrozījumam pieaugt, diemžēl komfortam pašlaik apgrozījums tā kā iet uz leju. Vaicājot, kāpēc, kā to varētu skaidrot, nu, viena no atbildēm bija tā, ka diemžēl mūsu Latvijas likumdošanas nenoteiktība un krasās biežās pārmaiņas likumdošanā ierobežo finansējumu, un tas, acīm redzot, apgrūtina arī iegūt līdzekļus, lai investētu jaunos efektīvākos projektos. Tai pašā laikā es varu no savas pieredzes apgalvot, ka Latvija ir spējīga ražot, un tas ir mīts, ka visas investīcijas, ko, teiksim, mēs investējam atjaunojamās enerģijas tehnoloģijās, ka pamatā viss aiziet pāri robežai citu uzņēmumu atbalstam. Vienīgais mums pašiem ir jābūt aktīvākiem un inovatīvākiem. Šeit ir konkrēti kopā ar Tehnisko universitāti izstrādāts pirmais dumgāzes kondensātora projekts, ko ļoti efektīvi izmantot siltumenerģijas ražošanai centralizētā siltumapgādē. Šāds šis kondensātors izskatās darbībā. Šis ir pirmais kondensātors, kas ir uzstādīts Lūdzas katlumājā, un šī tehnoloģija ir arī saņēmusi Latvijas Republikas patentu. Prieks, ka šī tehnoloģija turpina attīstīties, un šeit ir nākošie divi kondensātori prototipi jau tukuma katlumājā. Un ļoti būtiski ir uzsvērt to, ka arī pat tādām tehnoloģijām kā saule, vējš, kur tiek uzskatīts, ka Latvija neko nevar darīt, ka tur jebkurā gadījumā viss ir jāimportē, tad šeit ir redzamas tehnoloģijas, kā 110 metru augstu vēja ģenerātora mastu var būvēt no koka konstrukcijām, kas acīm redzot varētu būt nākotnē noteikti arī pa spēku Latvijas uzņēmējiem, gan konstruktoriem, gan zinātniekiem, gan ražotājiem. Lai mums visiem kopā izdodas. Paldies! Paldies! Jautājumi būs pašās diskusijas beigās, tāpēc mēs tagad turpināsim ar nākamo runātāju vārds Reinim Aboltiņam par to, kāda ir pieredze citās Eiropas Savienības valstīs. Labdien! Šodien ļoti interesants daudz jau uzrunas ir bijušas. Es mēģināšu, ļoti daudz arī fakti ir jau doti. Diemžēl arī manā prezentācijā būs daudz dažādas tabulas, atvainojos tur būs angļu valodā, bet tas pat nebūtu tik izšķiroši. Es galvenās lietas pateikšu arī latviski, bet principā tā fotografiskā pieeja, kas parādīs, teiksim, vai ļaus labāk, es tā ceru saprast to, kādā kontekstā mēs vispār kādā kontekstā Latvijas politikas veidotājiem būtu jāskatās uz atbalstu mehānismu veidošanu enerģijas ražošanai no atjaunojumiem energoresursiem un arī no fosilajiem citu starp citu. Tā kā, nu, tur mēģināsim iet uz priekšu tām.
Nu, galvenais jautājums, man liekas, uz ko vispār Latvijā līdz šim neviens nav devis atbildi, ir, kas ir vispār valsts atbalsta mērķis enerģetikā, un tie atbilžu varianti iespējami ir droši vien no kādas perspektīvas skatās. Ja skatās no patērētāja perspektīvas, tad valsts atbalsta mērķis enerģijas ražotājiem ir, lai kāds varētu iedzīvoties, kļūt bagāts un pāriem par to būtu jāmaksā. Ja mēs skatāmies no valsts kaut kādu ilgtermiņa attīstības scenāriju, kas būtu ilgspējīgs, tad droši vien ieguldījumi un atbalsts enerģijas ražošanā būtu tādēļ, lai nodrošinātu valstī drošu energoapgādi ilgtermiņā par, nu, teiksim tā, saprātīgu, taisnīgu samaksu, kur iespējami mazāk riski pateicoties dažādotam enerģijas portfeliem visticamāk. Un šajā gadījumā, nu, teiksim tā, tās, es to esmu noformulējis kā veicināt regulāru ražošanu, kas nodrošina pietiekami lielu jaudu no dažādiem avotiem, palīdz mazināt atkarību no importētiem energoresursiem, līdz ar to samazināt arī potenciālos riskus. Ja vien, protams, šis atbalsts nav tik apjomīgs, ka tas ir pretrunā ar, nu, teiksim, kaut kādiem apsvērumiem par ekonomikas konkurētspēju, par mājasemniecību, maksātspēju un tam līdzīgi. Tie vispārējie secinājumi, ko es esmu izdarījis, izejot cauri pēdējo mēnešu laikā lielam skaitam dažādi pētījumi par, un novērtējumi par to, kā vajadzētu ieviest atjaunojamo resursu atbalsta schēmas, kā tās ir bijušas ieviestas Eiropas Savienībā kopš 2000. Gadu sākuma. Tie galvenie vienkāršākie secinājumi ir šādi, ka labākie mehānismi mēģi sasniegšanai ir tā saucamie feed-in tarifi vai feed-in premium sistēmas. Tur arī šiem ir dažādas modifikācijas, bet nu, vienkāršības labad es šeit neiedziļināšos. Un riskantākie mehānismi, lai arī nebūtu nevarbūt sliktākie pēc savas būtības mēģi sasniegšanai, ir tā saucamie renewable obligation certificates, jeb zaļie certifikāti, tirgojumie certifikāti, kas tomēr ir, kā es vēlāk to demonstrēšu, arī raksturīgi ļoti nelielam valstu skaitam Eiropā, un tie ir raksturīgi un labi funkcionē tirgos, kur pirmkārt ir augsts apzinīgums attiecībā uz atjaunamo resursu izmantošanu, augsta sabiedrības arī spēja, patērētāja spēja pieņemt zaļo enerģiju, gatavību par to maksāt vairāk, un arī, kur ir likvīda tirgi, kur ir laba konkurence, pietiekami liels skaits dalībnieku. Skaits arī ir viens mīts, ka, protams, Latvija varētu izdarīt to un to un to, un tad mums Latvijā būtu lēta enerģija, lēta energoresursi, bet nu, visticamāk, ka tā tas nav. Iespējams, kādam tas liks vilties, bet nu, skaits ir tas, ka fosilās enerģijas cenas Latvijā tomēr diktē un arī diktēs globālais pieprasījums un piedāvājums. Es domāju, ka visticamāk arī gadu otrā pusē, nu, atbilstoši tirgus analītiķu prognozēm, energoresursu cenas vārstības, ko izraisīja ASV administrācijas paziņojums par to, ka tomēr ekonomika netiks laist uz grunti, bet ekonomiskā aktivitāte saglabāsies. Visticamāk, ka mēs to izjutīsim kaut kad gadu otrā pusē, tad tā prognoze balstīta uz to, ka ekonomika turpinās darboties aktīvi, būs pieprasījums pret energoresursiem un līdz ar to arī cenas joprojām saglabājās un nedaudz arī auga. Tas bija jūtams arī biržās, kur akciju cenas pēc šī ASV valdības lēmuma mazliet kāp uz augšu. Investīcijas enerģijas apgādē ir neizbēgami nepieciešams un ideālā gadījumā saskaņā ar ilgtermiņu stratēģiju. Un vienkārši, lai saprast, ka tur ir daudz dažādi šie te faktori, es izmantoju no dažādiem pētījumiem tas labākās tabulas, kas raksturo, manuprāt, optimāli to, ar ko mums ir jāsaskarās, ņemot vērā politikas plānošanu. Nu, šī tabula, teiksim, salīdzinot tradicionālos un atjaunojamos energoresursus, ļauj izdarīt kaut kādas secinājumas par to, kādā gadījumā, kādās valstīs pie kāda enerģijas resursu portfeļa, enerģijas portfeļa, ir, nu, kādas ir priekšrocības un kas, teiksim, kādi ir riski. Tie kopējie secinājumi, kas ir izdarīts, piemēram, Eiropas regulātora organizācijas pētījumā par
atbalsta atjaunojumiem resursiem Eiropā ir tādi, ka atjaunojumu resursi ir mazāk pakļauti dažādiem piegādes riskiem, kopumā uzlabo enerģijas pieejamību. Protams, pie neproporcionāla vai nepārdomāta atbalsta ir skaidrs, ka pastāv cenu, ietekmes uz cenu riski, taču tie būtībā nav daudz lielāki, kā piemēram potenciāls dabas gāzes cenu svārstības dažādos tirgos, dažādi iemesli dēļ, kā piemēram arī, ja mēs sakām, ka atjaunojumu resursu spēju radīt enerģiju, ietekmē vide un klimatiskie apstākļi, tad patiesībā jau arī klimatiskie apstākļi ietekmē to, cik mēs maksājam par dabas gāzi un, teiksim, fosiliem resursiem. Tā kā nav tik vienkārši apgalvot, ka fosilos nekas neietekmē un atjaunojumos ietekmē. Šim es varbūt... Tas pamat iedalījums, tas nevar nebūt tik izšķirošs, bet turpināšu tālāk ar vienu citu slaidu, kas AR veicināšanas veidi Eiropas valstīs, un tās nākamās tabulas, nākamies laidam parādīs to, ka valstīs tomēr dominē feed-in tarifi un feed-in prīmjumi, un tās saucamajās zaļo certifikātu sistēmas ir tikai dažās valstīs, kas to piekop. Ja. Šeit ir diezgan liela, pabriesmīga tabula, bet ja mēs redzam, tad... Šis vārdu savienojums feed-in tarifi pilnīgi pārliecinoši dominē, un acīm redzot, tam ir kaut kādi iemesli, kāpēc arī diezgan dažādas valsts ar dažādiem enerģijas ražošanas portfeļiem tomēr pārsvarā izvēlējušās feed-in tarifu sistēmas vai feed-in prīmjumu vai nu, sarežģītākos gadījumos kā Itālijā arī ar zaļo certifikātu. Sistēmu, kas papildina feed-in tarifu sistēmu, bet mēs skatāmies, tad zaļie certifikāti ir Zviedrijā, Lielbritānijā un Beļģijā, manuprāt, Beļģijā arī, jā, bet tur tagad samais modifikācijas. Respektīvi, šis, manuprāt, diezgan uzskatām parāda to, ka tāda apņēmīga mešanās zaļo certifikātu virzienā drīzāk ir domāšana vēlmju kategorijās, ka pēkšņi iestāsies tirgus un tas viss atrisinās, bet visticamāk, ka tā tas nav, jo mēs pastāpies, daudz no šīm te valstīm ir tādas, kurās enerģijas tirgus ir ļoti attīstīts, ļoti likvīds, daudz dalībnieki, un vienalga šīs valstis ir izvēlējušās pieņemt politiskus, strateģiskus lēmumus, atbalstīt atjaunojumos resursus, gan, protams, neizslēdzot no spēles, vienlaikus arī fosilos resursus, taču nu, šiem lēmumiem ir bijis pamatojums. Ļoti interesanta lieta ir un populāra ir publiskajā telpā runāt par to, ka šobrīd daudzas es valstis vai vecā Eiropa pārskata atbalsta schēmas tādēļ, ka ir nenormāli daudz pārmaksāts par atjaunojumiem, par atbalstu atjaunojumiem energoresursiem, tiek pieminēt arī Vācija un tamlīdzīgi, taču reti, kad notiek paskatīšanās nedaudz atpakaļ, kas ir vispār tie iemesli, kādēļ šobrīd daudzas valstis runā par savu atbalstu mehānismu pārskatīšanu. Un šeit ir viens pētījums, ko vadīja Eiropas vēja enerģijas asociācija, bet tur bija daudz universitātes es dalību valstu iesaistīts par AR atbalsta mehānismiem tā saucamajās vecajās Eiropas Savienības valstīs, tad S15-niekā. Un tur ir ļoti eleganti arī parādīt iemesli, izklāstīt, kādi tie atbalsta veidi ir bijuši, kādi tie mehānismi, bet tā interesantā realitāte tāda, ka daudzās valstīs šie mehānismi tiek pārskatīti tādēļ, ka tajās vienkārši iet uz beigām 2003., 2004., 2005., 2006. Gadā ieviestie atbalsta mehānismi beigu termiņi. Un to nezinu, kāpēc no publiskajā telpā daudz ignorējas. Žēl, ka nav ekonomikas ministrija, zinu, ka ekonomikas ministrija ļoti, ļoti aktīvi šādu viedokli pauž, ka, ir, es atvainojos. bet, nu, var tad varēs pēc tam komentīgi redzēt, bet viens no iemesliem patiešām ir tāds, ka šie atbalsta termiņi vienkārši iet uz beigām. Otrs ir, protams, tāds, ka patiešām ir loģiski pārskatīt, ja 10 līdz 15 gadus darbojas kāds atbalsta mehānisms, tad ir loģiski skatīties un novērtēt, kā šie mehānismi darbojušies. Arī S15, ja mēs redzam, tad tie sākotnēji atbalsta veidi ir bijuši pārsvarā visi tad feed-in tarifi. Šeit, ja mēs redzam arī atbalsta līmenis Eiropa par megavatstundu dažādām AR tehnoloģijām, un
te ir parādās uzskatām, ir plaša atbalsta diapazons atkarībā no mēķa un tehnoloģiju briedumi. Tur, kur valsts ir gribējušas kādu iemeslu dēļ noteikti tehnoloģiju virzīt, tirgu un panāka no tās ražotā enerģija, veido kaut kādu lielāku daļu no saražotās enerģijas, tur arī šis atbalsts pilnīgi nepārprotami ir noticis. Nu, mēs varam šeit populāri minēt Vāciju, kur ļoti nozīmīgs atbalsts ir bijis tieši fotovoltiskajai enerģijai, saules enerģijai un vēja enerģijai. Lai gan arī, teiksim, dažādiem enerģijas veidiem, tas atbalsts diapazons ir ļoti plašs. Un, ja mēs paskatāmies, piemēram, saules fotovoltisko enerģiju, tad tur minimālais atbalsts ir bijis pat tik mazs kā 30 eiro par megavatu stundu. Piemēram, Zviedrijā līdz maksimālam atbalstam 526 gandrīz eiro par megavatu stundu Luksemburgā mikrovalstī. Ja? Respektīvi, tur arī nav vienas zāles un... Ir tikai loģiski, ka kāds kādā brīdī pasaka, ok, tehnoloģijas ir gājušas priekš, tās ir nonākušas, izgājušas kaut kādai attīstības fāzē, R&D ir nostipri, ir labi darbojas, tad attīstība un izpēta. Un šis grafiks diezgan labi, manuprāt, parāda to kopējo loģiku, pēc kādas principā līdz šim pārsvarā Eiropas Savienības valsts ir, nu, teiksim tā, piegājuši savā politikas veidošanā, un tā teorija tāda, ka ka sākotnējā fāzē, kad tehnoloģijas tiek sagatavotas, izstrādātas, protams, loģiski, ka tām notiek lielāks atbalsts ar mazākiem riskiem, labāk finanšu pieejamība, labāks garantijas, vidējā fāzē šeit, ja mēs skatāmies, ir te nišu tirgi, par kādu faktiski varētu arī uzskatīt, nu šobrīd Latviju, ja mēs runājam vispār par Latviju kā tādu attīstītu enerģijas tirgu, kas varbūt pagaidām vēl ir tāds tirgus, kas tik iedus tādu attīstīšanu un efektīvu tirgus darbību. Tad vēlāk tad atbalstam ir tendence samazināties tajā brīdī, kad tehnoloģijas ir nostiprinājušās tirgu, pierādījušas, ka tās spēj darboties, tās, kurš nav pierādījušas, ka spēj darboties, tām, protams, tas atbalsts vienkārši beigsies, viņas izskatīs no tirgus ārā. Bet skaidrs ir tas, ka tajā brīdī arī, kad šī nostiprināšanās tirgo ir notikusi, parādās zaļie sertifikāti, mazāk stabilitāte, mazāk prognozējums tas biznesa, respektīvi nostiprināties, nu, nostājieties uz kājām un tālāk strādājiet tirgu. Un, manuprāt, nu, teiksim, no šis konkrētais materiāls ir starptautiskās enerģētikas aģentūras materiāls, kuriem divi pētījumi bijuši apjomīgi par atbalsta mehānismiem Eiropā 8. Gadā, pamatpētījums 11. Gadā, padziļināts pētījums par daudzām Eiropas valstīm un šie tie kopējie secinājumi. Pavisam īsi vēl, pat tādos, nu, arī lielos likvīdos tirgos atbalsts tomēr dominē stabils un prognozējams. Vācijā, piemēram, veidojot enerģetikas stratēģiju, tika izskatīt vairāk attīstības scenāriju ar dažādu ātomenerģijas lomu, kad uzsver ātomenerģijas, nevis atjaunojamo resursu lomu, jo atjaunojamo resursu lomu Vācija, piemēram, saskata jebkurā gadījumā kā augošu, kā nopietnu augošu, un jautājums ir tikai, cik drīzā laikā un kādā secībā tiks izņemt no ģenerācijas kodolenerģija Vācijā, cik Vācija varēs atļauties ātri to darīt, un atkarībā no tā arī tiksim, tas viss samērots ar atbalstu atjaunojumiem resursiem, kuriem ir paredzēts aizstāt ļoti būtisku daļu no apgrozības izņemamās kodolenerģijas. Arī ASV vēlas konkurēt un mazināt atkarību no ārējām piegādēm un atbalsta dabas gāzi, jo tur ļoti daudz joprojām ogļu ģenerācijas, taču principiāls atbalsts joprojām saglabājas arī, nu, nodokļu veidā saglabājas arī atjaunojumiem energoresursiem. Lielbritānija, kas ir viena no valstīm, kur zaļie sertifikāti bijuši, tad apņēmīgi palielinā tā ir daļa un uzskata, ka tas nodrošinās tāpēc saimniecības konkurētspēju ilgtermiņā. Ja paskatāmies, cik Lielbritānija gatava ieguldīt AR atjaunojamos energoresursos, jūras vēja enerģijā, viļņu enerģijā un vēl citās, arī biomasās, starp citu no importētas biomasas,
tad varētu pasmaidīt un teikt, tad, ko tad, kā ko Lielbritānija tieši balstīs savas ekonomikas izaugsmi, bet no acīm redzot viņa aprēķina tomēr rāda, ka, ka viss notiksies un attīstība būs. Nu, šeit es vēl pēdējo slaidu parādīšu. Paskatāmies piecus ļoti būtiskus enerģijas patēriņu tirgus, Ķīna, Vācija, Indija, Japāna un ASV. Šeit visur dominē feed-in tarifu sistēmas vienādā vai citādā izskatā ar prognozējumu, prognozējumu plānojumu, prognozējumu atbalstu nākotnē. Proti, neviena no šīm valstīm arī neskatās, negatavojas pilnībā pāriet uz zaļo certifikātu sistēmām un, acīm redzot, tam ir iemesls. Paldies, tas lai tad paliek. Paldies, jautājumi būs beigās. Jā, labi. Ļoti plašs un interesants skats uz to, kas notiek ārpus Latvijas. Bet tagad, lai pastāv reāla konkurence Latvijas enerģijas tirgū starp resursu veidiem un gala produktiem, vārds Katim Bašbaueram. Pēdējiem runātājiem jau parasti ir sarlīdzoši sarežģīti, jo jāmēģina tomēr kaut kā palikušie uzmundrināt un centīšos jūs mazliet arī izklaidēt. Nu, man ir tā privilēģija un faktiski arī pienākums, ka akadēmisko aprindu pārstāvim skatīties varbūt mazliet tā tālāk nākotnē. Bet tas varbūt arī ir liederīgi. Un, tad, kad es sāku domāt, ko tad īsti runāt šodien, jo jārunā par konkurenci starp dažādiem resursu veidiem, primāro resursu veidiem, gala enerģijas veidiem, respektīvi sekundārās enerģijas veidiem, tad neviļus arvien vairāk un vairāk es sāku domāt par sinerģiju, par mijiedarbību, nevis konkurenci, kas mūs sagaida nākotnē. Un līdz ar to šeit ir dažas tēzes, par ko es domāju runāt un ar kuras es mēģināšu ar dažiem attēliem arī ilustrēt un pamatot. Es gribu izvirzīt hipotēzi, kad sagaidām arvien ciešāka dažāda energoresursa un gala produktu mijiedarbība, savstarpēji papildinoša mijiedarbība. Un tas, zināms, arī uzliks prasības energosistēmām, darbinieku kvalifikācijai un arī pētniecībā. Otrs pieaugs enerģijas lietotāji iesaist ražošanā un lietošanā. Ko es šeit ar to domāju? Es domāju tā, ka ja šobrīd elektrosistēmas pilnībā, kā saka, skatās, piemērojās lietotāju patēriņu profilam, mēģinot tātad regulēt ražošanu, tad šobrīd jau varbūt un nākotnē vēl jau vairāk tiks attīstītas sistēmas, kur būs kur arī patērētāji tiks iesaistīti regulēšanā, tiks veidot elastīgs patēriņš, kas arī zināmā mērā spējas pielāgoties ražošanas jaudu iespējām. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja, piemēram, pieaug vēja enerģijas īpatsvars, un droši vien, ka viņš pieaugs, tad vēja enerģija ir atjaunojams energoresurs, kuru vai nu mēs izmantojam vai neizmantojam. Tā ir plūsma, nevis izsīkstošs krājums. Līdz ar to mēs esam ieinteresēti izmantot. Un tad, kad vējš pūš, mēs esam ieinteresēti pieslēgt pēc iespējas vēl lielāku patēriņu, cik nu mums tur, teiksim, tās jaudas nodrošina. Un tad, kad vējš nepūš, tad atkal mēs šos patērētājus gribam kaut kādā idejā atslēgt. Trešais, tātad, ko es gribu apgalvot, ka elektroapgādes, centralizētās siltumapgādes un gāzes apgādes infrastruktūras būs šis te mugurkauls. Šai te šmijiedarbībai, jā, līdz ar to mēs faktiski ļoti labi, ka šodien runājam par investīcijām šajās infrastruktūrās, jo tas, kas mums ir, ir mūsu enerģētiskā bagātība, un acīm redzot, viņi būs jāsaglabā, jātīst arī nākotnē. Un ja mēs runājam tieši par izglītību, speciālistu sagatavošanu zinātni, tad šeit pieaugs prasmju daudzveidības un kvalifikācijas līmenis. Ja mums šodien varbūt maģistra grāds jau tiek uzskatīts par normālu izglītību, tad izskan tāds jau, kā saka, minējumi vai prognozes, ka drīz jau izskatās varbūt doktora grādu speciālistu īpatsvaram būs jābūt daudz lielākam, lai varētu tikt galā ar tām tehnoloģiskām sistēmām, kuras mēs gatavojamies būvēt un apkalpot. Un nepieciešam ciešāk izglītības zinātnes un industrijas sadarbību.
Šeit es esmu sazīmējis jums priekšā schēmu, kādu es redzu šo te energoapgādes sistēmu, kurā ir šī ciešā dažāda resursa miedarbība. Mēs te redzam ar zilām līnijām elektroapgādes sistēmu, ar sarkanām līnijām centralizētās siltumapgādes sistēmas, ar dzeltenām līnijām gāzes apgādes sistēmas. Un es uzsveru gāze, nevis dabas gāze. Ja. Nu, no vienas puses mums ir ražošanas avoti, kas ražo vai nu siltumu kā katlu mājas, vai elektrību un siltumu kā koģenerācijas stacijas vai elektrostacijas, kas tikai elektroenerģija. Un no otras puses mums ir patērētāji, mājasaimniecības, rūpniecība, pakalpojumu sektors un transports. Un te jūs redzat, ka piemēram pie patērētāji mums būtiņas ir abos virzienos, proti patērētāji arī ir jau un kļūs vēl lielākā mērā ražotāji, kur zināmos laika periodos vai nu varēs ražot elektroenerģiju, vai nodot arī tīklā siltumenerģiju, kā piemēram uzņēmums Fortum, jo šodien pēti iespējas, kā varētu no patērētājiem iepirkt siltumenerģiju centralizētās siltumapgādes sistēmās, kad viņiem ir pārpalikums. Ja mēs aplūkojam ražošanas avotus, mums ir atjaunojumi energoresursu avoti, kur ir mazāk prognozējami un vairāk prognozējami. Un vējš, protams, ir vissliktāk prognozējams. Ja mēs nevaram paredzēt, kad vēja stacijas strādās. Un ja tās tendences paliks tādas, ka vēja enerģija jaudzes pieaugs Ziemeļjūrā, Baltijas jūrā, mums acīm redzot zem patēriņa stundās veidosies periodi, kad... Nu, kad pārpalikums, šis elektroenerģijas pārpalikums būs, radīsies. Ja? Un tad jautājums, kur mēs viņu varam izmantot. Un es šeit minēju šos elastīgos patērētājs. Tas varētu būt, protams, transports, elektrotransports, elektrolīzes iekārtas, kuras ražo ūdeņradi. Mēs šeit izmantot droši vien akumulātoru sistēmas, kas spētu šo elektroenerģiju izmantot. Starp citu, arī pētniecība notiek aktīvi, lai ogļskābo gāzi, CO2, ko mēs varam kaut vai atdalīt no dūmgāzēm, sajaukt kopā ar ūdeņradi, kurš tiek ražots elektrolīzes iekārtās, lai ražot metānu, ko mēs ievadam gāzes apgādes sistēmā. Ja, tad šīs te, vēl ir daži varianti, kur mums ir cieši miedarbība iespējams ar centralizētās siltumapgādes sistēmas un elektroapgādes sistēmām. Šo vēja enerģiju mēs varam izmantot siltumsūkņos, tad, kad ir pārpalikums, ražot siltumenerģiju, uzkrāt siltuma akumulātoros, tajā brīdī ietaupot fosilo kurināmo. Protams, kad vēja enerģija mums jāliek pretī jaudas, kas spēj elastīgi balansēt šīs te jaudas, un tās, protams, ir gāzes sistēmas. Un es gribētu apgalvot tādu, jeb izvirzīt tādu ķecerīgu apgalvojumu, ka šodienas dabas gāzes sistēmas ir platforma pārējai uz metānu, kur mēs, protams, jau šodien paši ražot. Mēs mākam ražot metānu, ja, tad vai nu metanējot biogāzi, tātad vai kā es te pieminēju citu veidu iespējas, ja, tātad, protams, tas nenotiks īsā nākotnē, ja, bet ja mēs skatāmies ilgtermiņā, tātad šādi risinājumi būs, un mums būs iespējas ar šīm te gāzes sistēmām, arī līdzsvarot šos te svārstīgos atjaunojumu energoresursu avots. Ja mēs palūkojamies, piemēram, šeit biomasas pārveidošana biodegvielā biogāzē, mums paliek šajos procesos pāri siltumenerģija, kur mēs varam ievadīt centralizētās siltumapgādes sistēmās. Tieši tāpat ir elektrolīzes iekārtās. Jā, tātad, ko es ar šo schēmu gribu parādīt, kad mums ir nepieciešama šī te un nākotnē būs nepieciešama šī te manevrēšanas spēja un dažādu resursu kombinēšana, dažādu sistēmu kombinēšana. Vienotā, teiksim, energoapgādes nu, tīklā, ja tā varētu izteikties. Un, protams, tas prasa jau varbūt pat cita veida zināšanas, nekā mums ir šobrīd. Tāpēc es pieskaršos ar izglītības zinātnes un industrijas uzdevumiem un sadarbībai iespējamai. Pirmais apgalvojums faktiski ir tāds, ka mēs varētu, protams, gaidīt, ka citas valstis ar atbalstu atjaunojumu energoresursiem panāks to, kad šī tehnoloģija ražošanas izmaksas kļūs konkurēt spējīgas ar fosilajiem. Ja? Bet tai pašā laikā nu, tomēr pieredze rāda, ka ja valsts nepiedalās tehnoloģiju attīstībā,
tad viņi savā ziņā sev nolēma tādai atpalīdzībai. Ja? Tas nozīmē, ka mums ir jāpiedalās šajā tehnoloģija attīstīšanas procesā. Cita lieta, ka mums jānosaka, varbūt, kur ir mūsu prioritātes, kur mēs varam tiešām sagaidīt šo tautsaimniecisko attīstību un arī, zinām, industriju. Un neapšaubām tad ir nepieciešama stabilitāte gan izglītības un zinātnes finansējumā, gan arī šajā industrijas atbalstā, jo faktiski, ja mēs skatāmies uz izglītību, tad, vai zinātni, mums ir nepieciešama cieša sadarbība ar visiem šiem trīs elementiem, jo zinātne nevar pastāvēt bez industrijas. Paskatāties, kas notiek, ka, piemēram, Amerikas Savienotajās valstīs, viņi cerēja, ka pētniecība paliks ASV un ražošana pārcelsies uz Ķīnu, bet, diemžēl, tā nenotiek. Ražošana aiziet uz Ķīnu, pētniecība aiziet ražošanai līdzi. Un tagad viena no prioritātēm ASV ir dabūt ražošanu atpakaļ, pat jebkādu veidu ražošanu. Tātad izglītībai, ja, tātad būs plašāks disciplīnu loks, kas jāapgūst. Mums būs vajadzīgi arī biologi enerģētikā, mums būs vajadzīgi citu dabaszinātņu speciālisti, jo atjaunojumu energoresursu tehnoloģijas prasa savādākas zināšanas. Respektīvi būs vajadzīgi arī interdisciplinaritāte, dažādu disciplīnu speciālisti un augstā kvalifikācija, kā es piezīmēju. Zinātnē sadarbība, specializācija, kur mēs nosakām nišas, konkrētās nišas, kur mēs specializējamies, kuras mēs varam attīstīt, mēs nevaram vienlaicīgi attīstīt visas vienādā mērā, un saikna ar industriju. Un industrijas izaicinājumi ir diezgan plašs, tehnoloģija absorpcijas spējas būs nepieciešams industrijai šajās te sistēmās. Ja? Un tas, protams, uzliks zināms izaicinājums, tāpat kā inovācijas spēju vairošana. Jautājums ir, kur Latvija varētu saskatīt savus prioritātes. Ja mēs piedalāmies tehnoloģija attīstībā, ja mēs atbalstam šo te atjaunam energoresursu industriju, ko mēs varētu arī pētīt vienlaicīgi, kur mēs varētu panākt kādu eksporta spējīgu nozaru un rūpniecības rašanos. Nu, jautājums, kā mēs mēģinām šīs prioritātes noteikt. Ja mēs skatāmies ar mērķi panākt noteikt atjaunamās energoresursu īpatsvaru gara enerģijas patēriņā, un mums galvenais ir optimālas investīcijas, precīzāk sakot minimālas investīcijas, tad šeit ir tāds aprēķins, kas parāda, jeb salīdzina savā starpā, cik daudz mums ir jāiegulda, teiksim, vienā megavatā vai kilovatā uzstādītās jaudas attiecībā pret to atjaunojumās enerģijas daudzumu, vai tas ir siltums vai elektrība, ko mēs gadu laikā spējam saražot. Un viszamākās investīcijas ir katlumājai, kas izmanto atjaunojumu energoresursu koksni. Divreiz vairāk mums jau jāiegulda uz katru megavatu stundu, ko mēs gadu laikā dabojam, kā atjaunojumu enerģiju biomasas koģenerācijas gadījumā, trīsreiz vairāk biogāzes koģenerācijas gadījumā, un tad jūs redzat, šeit ir jauna hidroelektrostacija, kas prasīt ievērojumus līdzekļus, ja, protams, atkarībā no izbūves vietas, vēja elektrostacijas, krasti jūras, un šeit ir saules fotoelementu elektrostacija. Tātad šeit būtu tas parādīt šo te investīciju situāciju. Jautājums ir, kā viņas nākotnē varētu mainīties, un, protams, pastāvot atbalstam, pastāvot pētniecībai, pastāvot raugot ražošanas apjomiem, šīs te nepieciešamās īpatnējās investīcijas nākotnē samazinātos. Nu, te es jūs priekšā gribu piedāvāt vienu pētījumu, kur parādīts, kā varētu mainīties, skatoties eiro uz uzstādīto kilovatu, uz uzstādītās jaudas kilovatu 2008. Gada cenās dažādām tehnoloģijām līdz 2030. Gadam. Un gan vēja elektrostacijām, gan krasti jūras saules fotoelementu stacijām. Un te var redzēt, ka nu, saules termoelektrostacijas, kurās no saules enerģijas mēs iegūstam tvaiku, un tad tvaiku pārvēršam atkal elektroenerģijā, tvaiku turbīnās, ja, šīs te īpatnējās investīcijas saglabāsies visaugstākās, kur viszemākās faktiski no šajā te aprēķinā, ja prognozēs tiek parādīts
šajā gadījumā tās ir vēja krasta, vēja elektrostacijas. Un, nu, CCS nozīmē oglekļa atdalīšanu un uztveršanu, jā, tā dabagāzes vai ogļu stacijas ar šo oglekļa atdalīšanu un uztveršanu, jeb CO2 atdalīšanu un uztveršanu. Nu, šī te attēla parāda vēl vienu tendenci, ka tām tehnoloģijām, kur šobrīd strauji attīstās, šīs te īpatnējās investīcijas arī strauji krīt, kā piemēram biomasas gazifikācijas tehnoloģijām. Viņas ir ļoti augsts šodien, jā, bet nu, ir sagaidāms, kad varētu viņas nākotnē ievērojami krist. Jā, tātad pieno perspektīvām nozarēm ir šīta biomasas gazifikācijas sistēma, kas mums ļauj arī iegūt gāzi, kur mēs varam pārvērst metānā un izmantot energoapgādes sistēmā kopā ar teiksim, svārstīgiem ražošanas avotiem. Nu, vēl viens attēls, kas parāda, kādas varētu būt izmaiņas, iespējamās izmaiņas tieši elektroenerģijas ražošanai, ja skatoties eiro uz megavatu stundu saražotās elektroenerģijas dažādām tehnoloģijām. Šeit jāatzīmē, ka, piemēram, biomasas elektrostacijas ir kondensācijas elektrostacijas, tās nav koģenerācijas stacijas. Un atkal, nu, pēc šīm prognozēm, vai aprēķiniem mums sanāk, ka nu, vēja elektroenerģijas ražotās megavatu stundas izmaksas būtu iespējams viszemākās. Un visaugstākās šeit augšā šis te mazais galiņš ir saules fotoelementu. Ja, tad arī 2030. Gadā mums nu, iespējams saules fotoelementu elektroenerģija būs visdārgākā. Un tad vēja ražotā elektroenerģija vislētākā, un tad pa vidu dabasgāzes un ogļu stacijas ar oglekļa atdalīšanu un uzglabāšanas sistēmām. Un biogāzes elektrostacijas ir šī te tā kā oranžā līnija. Ko tas mums liek domāt, ko šāds attēls liek mums spriest? Nu, acīm redzot, kad būs tendence pieaugt šim te vēja elektrostaciju jaudām, ja, kas attiecīgi liks mums domāt, kā piemērot mūsu energoapgādes sistēmas, pamatā elektroapgādes sistēmas, bet kā es minēju arī centralizētā siltumapgādes sistēmas šādam te attīstības scenārijam. Ja mēs palūkojamies citā aspektā, varbūt uz nodarbinātību, ja, jo mēs sagaidām, ka atbalsts atjaunojumu energoresursu tehnoloģijām varētu mums dot papildus darba vietas. Ja, tad te ir attēls, kurš parāda, cik daudz rēķinot uz vidējo jaudas megavatu, nevis uz uzstādīto, bet vidējo, ievērojot, ka, piemēram, saules fotoelementu elektrostacija šī vidējā jauda gadu griezumā ir ļoti zema, ja? Bet, piemēram, ogļu elektrostacija vai dabasgāzes stacijai salīdzinoši augsta, protams, ja? Ja izmantošanas stundu skaits ir salīdzinoši augsts, tā būtu pareizi teikt, ja? Tad nu, visvairāk darbvietas rada kopumā saules fotoelementu elektrostacijas, bet atkal viņu vidējās jaudas ir relatīvi zemas. Ja? Vai nu, pietiekam daudz arī darbvietas rada biomasas teiksim, tehnoloģijas. Bet ko mēs šeit redzam vēl ļoti būtiski ir, kad, un ko svarīgi būtu analizēt, vai tās darbvietas rodās iekārtu izgatavošanas un būvniecības posmā, vai tālāk eksploatācijas un, teiksim, kurināmā nodrošināšanas posmā, tur, kur tāds ir. Un jautājums, kur Latvija var cerēt dabūt, vai nu, ko Latvija var cerēt ģenerēt šīs darbvietas, kurā no šiem posmiem, vai mēs varētu ražot šādas tehnoloģijas, vai vēja, vai saules fotoelementu, vai iepšu, ja mēs koncentrējamies uz biomasas tehnoloģijām, tad šīs te eksploatācija un kurināmā nodrošināšana būtu tā, kas varētu ģenerēt mūsu šīs darba vietas. Un šis ir pēdējais attēls, ko es gribēju parādīt, lai raksturotu kopumā, kāda ir pētniecība, kāda ir bijuši ieguldījumi pētniecībā dažādās tehnoloģijās Eiropas Savienībā un globāli. Ja laika posmā no 74. Līdz 2007. Gadam, un Eiropas Savienība, kas ir šie zilie stabiņi, tā tad ir vairāk ieguldījusi vēja enerģētikā un saules fotoelementu teiksim, tehnoloģijās. Arī pietiekam daudz biomasas elektrostaciju tehnoloģijās, bet relatīvi maz saules termoelektrostaciju un,
un ogletiļa uzglabāšanas un atdalīšanas uzglabāšanas tehnoloģijās. Un vērojot šo attēlu, šobrīd grūti ir pateikt, kur būtu Latvijas tā niša un stiprā puse. Ja. Man liktos, kad varbūt daudz arī piekrist, ka tas būtu biomasas, biodegvielas nozara, kur mēs varētu ar koksnes gazifikācijas tehnoloģijas attīstīt, iespējams arī biodegvielas ražošanas tehnoloģijas. Otra liela nozara, kur mēs esam stipri, ir elektronika, līdz ar to mēs varētu attīstīt arī dažādas elektropārveidotājas elektronikas ierīces, kas būtu piemērojams viedajiem elektrotīkliem, lai varētu integrēt šos svārstīgos energoavotus. Jā, tad jautājums, vai mēs spētu iespiesties vēja enerģētikā, iespējams, ja mēs atrodam nišas produktus, kā piemēram, te tika rādīt koku mastu iespējas, ja tur varētu būt zināmas iespējas. Mums ir stipri materiāli zinātni Latvijā, tātad, un saules fotoelementu tehnoloģijām viņas ir ļoti būtiskas. Jā. Bet kas ir svarīgi, ka tomēr mums būs vajadzīga kāda politiska izšķiršanās, acīm redzot arī, kur mēs sniedzam atbalstu industrijai, lai sadarbība un arī zinātnē, lai šajā miedarbībā mēs varētu patiešām arī radīt kādas tehnoloģijas šeit uz vietas. Jā, tad nu, tas būtu, tie būtu jautājumi, kuriem šodien nevar jums atbildēt, bet nu, varbūt tās kā arī diskusijā būs kādi viedokļi. Paldies. Paldies par ļoti informatīvo prezentāciju. Lūdzu auditorijas jautājumu un komentāru. Jurzi Kolnovs, Latvijas Nacionālā ģeotermālā asociācija. Tad samērā jauki parādīt tā nav, bet nu, nav daudz elementu. Viens no tiem ir, protams, tas, kas ir zem mums ir katrā vietā, tikai mēs nezinām, cik dziļi. Tātad priekšrocība šai tehnikai saistībā ar elektroenerģijas ražošanu ir tā, ka nav, tā ir bāzes elektroenerģijas jauda, kas strādā 8000 stundas gadā. Tad atkrīt tā piemērošanās nepieciešamība, bet, nu, protams, tās investīcijas mēs redzējām vienā no tabulām, Vācijā, Francijā un Itālijā. Es gan neatceros, šī bija prezentācijā, tas bija iepriekšējā, tas bija Reiņa prezentācijā par dažādu valstu atbalstu atjaunojumiem energoresursiem. Mums vajag, kamēr elektroenerģija nav uzkrājama, taisnība piekrīt tam, ka var iespēja ir uzkrāt tātad, caur sintētiskos gāzes tīkliem, un otra iespēja tātad, ir, nu, ja mums nav iespēja uzkrāt, tad mums ir nu, jāražo, bet mums vajag bāzes slodzi, un to tie, kas nav elektroenerģētiķi, to nesaprot. Es gribētu klāt sošiem man autorei to pateikt, ka kamēr 50 Hz būs jāuztur, tikmēr mūsu bāzes slodzes tā nepieciešamība ir tā, kas nosaka visu to, par ko mēs šodien runājam. Tas ir viss. Paldies. Vēl jautājumi? Kad atšķir varbūt uz pašu sākumu, kur bija tās sinerģija vai... Mm-hmm. Jā, nu, es tādos priekšā kaut kāda saules pilsēta, ja, kur viss šitos te mazā tādā teiks rajoniņā, viss šito var izvietot, bet kā lai, ja tā ir domāt pa visu pasauli, ja pa republiku, kur šitie visi vada velkās, kur var aizdzīt projām. Nu, ja tur varētu radīt tādā mazā kvadrātiņā, tas būtu ok. Otkārt, gad vajadzētu sakārtot saimniecību, tas, kas Latvijai ir bezviedzīga saimniecība, un tad sāk tur kārtot visu zināt no tālāk. Un, man liekas, tu esi viens no prādes ariem, kas varētu palīdzēt izdarīt to. Paldies. Nu, es varbūt varu atbildēt, ja piekā. Jā. Nē, nu, patiesībā jau te centralizētās siltumapgādes sistēmas mums ir visās lielākajās apdzīvotās vietās. Elektroapgādes sistēma arī mums ir, jā, un gāzes apgādes sistēma mums arī ir pietiekami labi attīstīt pilnīgi ar visu krātuvi, jā, tā kā faktiski, ja mēs iztēlojamies
Latviju šīs bildes, es piemēram redzu, ka mēs to varam realizēt. Jā. Cita lieta, jā, protams, šī te tehnoloģija kombinācija, vai ne? Jā, ja piemēram, nu kā elektroenerģija mums ir pieejama, tad centralizētās siltumapgādes sistēmās mēs varam uzstādīt siltuma sūkņus un siltuma akumulators, kas var šo te siltuma enerģiju akumulēt un tai laikā neražot siltuma kurināmā, jā. Vai piemēram saules kolektori, kur mēs šobrīd neizmantojam centralizētās siltumapgādes sistēmās, bet pavasarī un rudenī, kad ir liels siltums lodes pietiekam vēl un liels starojums, mēs viņus varētu izmantot. Tāda aprieķina ir bijuši un Dānijā to ļoti labi daudz dara, jā. Tas, kā es saku, nav šodienas jautājums, bet tas būtu attīstāms un saules kolektoru sistēmas mums tomēr kaut kādu kurināmā daļu ļaut ietaupīt, jā. Iespējams, ka biomasa dedzināt būtu neliederīgi, ja viņš ir vērtīgs oguļūdeņi redz, ko mēs varam pārstrādāt otrās paudzes biodegvielā, ja mēs runājam par enerģētisko koksni, jā. Jā. No. Paldies. Vai ir jautājumi arī pārējiem sesijas dalībniekiem? Jūsu pētījums ļoti interesants un apsveicams, bet es domāju, ka mums uz šo brīdi nekas nav svarīgāks kā darbvietas un kā apturēt cilvēku izbraukšanu no valstis. Un atbalstot un attīstot atjaunojamo enerģiju, kas mums ir ļoti, ļoti aktuāli un kur mums ir ļoti lielas iespējas, mums vajadzētu daudz plašāk runāt ne tikai varbūt par tehniskām lietām, par iespējām, bet runāt kopā ar ekonomistiem. Un ja mēs kaut ko darām, tad jādomā vispirms, kas šodien notiek, kā tas atsauksies uz šodienu, un cik būs darbvietas un kādas atalgojums, un kā mēs apstrādāsim savus laukus. Mēs absolūti nerunājam par to, ka miljons hektāru aizauga ar nevērtīgiem krūmiem, 300 tūkstoši hektāru stāv neapstrādāti. Un ja mēs runājam, teiksim, par biogāzi, tad lūk, uz vienu megavatu vajag 1000 hektārs. Nu, tad daram to, daram Konstantinovkā, Rogovkā, un tur vajadzēs 6 traktoris, tur tik un tik šoperis ar tādu un tādu datalu, un tie ir nodokļi. Tā ir nauda, kas grozās Latvijā, un kas nodrošina Latvijas cilvēkam iespēju, lai viņam nav jābrauc prom. Māja Rubīna, Rīgas enerģētikas aģentūra. Es arī gribu ļoti pozitīvi izteikties par Jāņa Bašbauera šo prezentāciju, kas nu, pirmoreiz varbūt tādu plašāku ieskatu dod un ļauj saprast, ko konkrēti vajag darīt un kādos virzienos. Protams, ka šī šēma ar geotermiju jāpildina noteikti. Un redziet, šeit izskanēja mūsu diskusijas laikā priekšlikums droši vien nojaukt vai iekonservēt tās mūsu koģenerācijas stacijas, kas ir Rīgā uz gāzi, un ievest šeit Rīgā koksni, biomasu un no jaunu uzcelt biomasu stacijas, bet šī šēma jau parāda. Tātad koksni vajag izmantot kā avot, no kurienes ražot metānu un transportēt pa tiem pašiem gāzes vadiem uz Rīgu. Un Rīga ir gatava šobrīd pieņemt jebkuros daudzumos šo gāzi no koksnes, kur tiks attransportēt uz šajienu. Lūdzu, strādājiet šajā virzienā. Nevis domājiet par utopiju, kā būtu jāslēdz šīs esošās modernās un efektīvās stacijas un jāceļ no jaunu šeit biomasas stacijas. Paldies. Paldies.
Tā kā mēs esam ļoti, ļoti ievilkuši, tad es uzreiz došu vārdu noslēguma secinājumiem Jurim Ozoliņam. Es vispār tomēr uzlikšu savu pirmo slaidu, ja drīkst pajāt. Jā, es kamēr gribētu atgriezties pie sarunas tēmas un pie dalībniekiem, jo ne katru dienu mums izdodas. Ne katru dienu mums izdodas auditorijā uzaicināt mūsu vadošo energokompāniju vadošos darbiniekus ar citu. Un ne katreiz viņi uzstājās auditorijās, kuras nav kādas specializētas enerģētiķu konferences. Tādēļ es gribētu atgriezties pie savu pirmā slaida par patērētāju izjūtām un par viņu prioritātēm. Un viņas faktiski tika ļoti labi šodien viss tās slauks noklātas visās faktiski uzstāšanās reizēs. Gan par drošumu, nepietraukrību, pieejamību un cenām. Savā diskusijas dokumentā es ierakstīju tādu frāzi, ka neviens megavats nekādas jaudas pagaidām Latvijā nav radīts pēc tirgus principiem. Vai es gribētu uzdot tādu jautājumu, vai jums varbūt ir iespējas apstrīdēt manu teicienu? Jā, atbildiet. Vai naftas viena tonna ir kādreiz maksājas pēc tirgus principiem? Protams, strādā globālais naftas tirgus, jums varbūt nepatīk principi, bet tas ir tirgus. Mums ir arī atnācis diezgan tū jau pie Latvijas robežām elektrības tirgus. Bet nekad mēs neesam varējuši nevienu megavātu ievest. Un tas arī bija tā saruna, par kuru runāja Reinis, un acīm redzot, tas bija mans jautājums arī Mārim Kuņickim. Mums tagad parādīsies otrais tec. Viņam būs atbalsta fórums, cik es saprotu. Droši vien jau tādi pati kā pirmajai kārtai. Nu, tātad tās ir tās lietas, ko mēs maksāsim par drošību. Tāpat kā par Inčkalnu, tāpat kā par atjaunojumu enerģijas atbalsta formas, kur arī ir jautājums par drošību. Nu, ar to ir jārēķinās, acīm redzot Latvijas patērētājiem vienalga, vai jūs esat gāzes, siltuma vai elektrības patērētāji. Vai par šīm atbalsta formām varbūt ir kāda laba ideja? Kāda tad būtu, kāda cita, vai tiešām tomēr mēs varētu pēc tirgus principiem? Ļoti žēl, ka mums neizdevās izprovocēt ekonomikas ministriju viņas aizņemtības dēļ, jo mēs ļoti labprāt būtu gribējuši dzirdēt, kāda tad būs tie uz tirgus principiem balstīti, tehnoloģiski neitrāli, sabiedrībai saprotami, caurspīdīgi, pēc kuriem tālāk attīstīsies Latvijas energosistēmas, tiltums, gāze, elektrība. Jā, paldies, Māri. Paldies vēlreiz. Tomēr gribētu salikt visus punktus uz šajā matemātikā. Tātad, kā es rādīju savā prezentācijā, nu, kā veidojas gala produkta cena, mēs skaidri redzam to, kad saliekot iekšā investīcijas un kurināmā izmaksas izveidojas gala produkta cena. Un, bet tirgus mediāna nostājās krietni vien zemāk, un uz doto brīdi jūs precīzi teicāt, Ozoliņa kungs, ka, diemžēl, neviens megavats nav saražots atbilstoši tirgus principiem, protams, izņemot HESus, kuriem nav šī atbalsta. Ja? Bet galvenais šajā visā ir jāsaprot tas, ka svarīgi jau gala patērētājiem ir šī gala cena. Vai viņš to samaksā pēc tirgus principiem atbilstoši šo elektroenerģijas cenai, vai viņš samaksā caur OIK par šo samaksu, bet viņš tomēr galu galā samaksā šo te lielo cenu. Un šeit runājot par koģenerāciju, tā tomēr gribētu uzsvērt to, ka ļoti svarīgi ir izmantot to efektīvo koģenerāciju, kas pašlaik jau ir uzstādīta, ja? Un tomēr ņemot vērā to, kad atjaunojumu energoresursu
Tātad uzdevumi un mērķi mums ir saistoši, un uz viņiem arī ir jāiet, tātad skatīties veidus, kā efektīvāk viņus izmantot tajās vietās, kur ir viņi masu izmantot. Un šeit es runāju par to pašu šķeldu. Un šķeldei vēl ir, šķeldei kā koģenerācijai, protams, šī te gala produkta cena, kas ir siltums plus elektroenerģija, ir ļoti augsta uz doto brīdi, ja? Bet šķeldei kā kurināmā veidam tieši siltuma apgādes sistēmās, kā siltuma ražošanas katliem, ja? Šī te gala cena ir ļoti konkurētspējīga, un šie te sildāmie katli var iztikt bez jebkādām subsīdijām. Līdz ar to ir pareizi būtu mums pašiem nodefinēt priekš sevīm šo katru nozari atsevišķi, tātad siltumenerģijas ražošana un elektroenerģijas ražošana, un saprast precīzi, cik tad kurā nozarē tas maksā. Bet saliekot to visu kopā un tam visur, visam pa virsu vēl uzrēķinot šo obligāto iepirkumu, mēs paši sevi mazliet maldinam. Paldies! Jā, ļoti svarīgs faktors par cenu un tarifu, caurspīdību, atklātību. Satvainojos. Pēdējais teikums, kas gan ir angļu valodā, bet, nu, kas saprot, pamēģiniet viņu mazliet padomāt. Un nonāksim pie pēdējā teikuma šajā slaidā, kas ir no ziņojuma valdībai. Vai tas nav mazliet mulsinoši un faktisko ainu kropļojoši izteicums? Jo, tāpēc jau mans jautājums bija, mums parādīsies fosilās enerģijas stacija, viņa ir drošības dēļ, mums ir vajadzīga sistēmas drošība. Nākošā, mēs to viņu pāriesim pie nākošās nākošā pasākuma tēmas, un tad mēs tai lietai mazliet paraksimies mazliet dziļāk par to, kādas stacijas ir vajadzīgas un cik daudz. Un tur mēs arī konstatēsim, ka investīcijas, kas ir veiktas, ir veiktas. Ir ekonomikā izteiciens grimušās izmaksas vai vēl ir viens tāds labs teiciens pašlaik Eiropā jautājumā par atbalstu atjaunojumam enerģijai. Nav regrets, neko nevajag nožēlot. Viss, kas ir izdarīts uz labu, ko ļoti jauki pasniedz Bašbauver kungs. Tas ir aizgājis cilvēks zināšanām, un pieredzēju un darba vietām un industrijas attīstībai. Vai jūs piekrīstam pēdējam teikumam, vai tiešām tas būs tas, kas mums draud? Pašlaik mums ir enerģijas bosi. Vai tad tās nieka, tās vēja un kas tur mums tās stacijas, tiešām būs tās, kas noteiks galvenokārt patērētā izmaksas energosistēmu attīstībā, siltumā, gāzē un elektrībā. Nu, nu jā, diezgan grūti piek, jā, diezgan grūti novērtēt pagaidām. Ka jā, jā. Nu jā, jā, pareizi, prieš kam mums vajag šito. Tas ir taisnība. Mēs pašlaik runājam tikai par izmaksām. Mēs esam uzņēmušies pēc tās statistikas, ko mēs redzam, nu, pamatīgas izmaksas. Mēs viņus esam pārdzīvojuši. Nav ko nožēlot, man liekas, ka sistēmas nav sliktākas palikušas, kā mēs dzirdējām no šodienas paskaidrojumiem. Sadals tīkls ir ļoti daudz ieguldījis, mēs redzam tādu tehniku, kādu viņam nekad nav agrāk bijusi. Cerams, ka tas arī tālāk pārvērtīsies kvalitātē, bet tas jau nenotiek vienu gadu laikā. Tā kā mums tiešām vairāk nav faktiski laika diskusija, ja varbūt ir kaut kas, kāds speciāls komentārs par to izmaksu pieaugumu. Nav. Nu jā, bufet faktiski ir slēgts 17.30. Tikai jūs dažām minūtēm jūs uzmanību. Mēs esam novienojušies ar mūsu pārvades operātoru, kurš līdz šim faktiski ļoti maz ir redzēts sabiedriskajā telpā, kā galīgi jauna organizācija. Jā, Varis Boks ir šīs uzņēmuma valdes priekšsēdētājs, dažās kompānijās sauc arī par prezidentiem. Man jau arī patikt vari, ka tu būtu prezidents. Un mūsu, tas, pēc mūsu plāniem mēs gribētu 14. februārī pēc, ir tādas divi sākuma laiki, 13 vai 14, un arī līdz 16.30, vai attiecīgi, ja tas ir 13, tad ātrāk beigties. Un viena no versijām pašlaik sāk veidoties, ka varbūt augšējā zālē, kā arī tāds zinām nodevu mūsu
zinātnes un, un rūpniecības vai industrijas pirmsākumiem šajā valstī. Ar, šādām, ar šādu nosaukumu elektrības sistēmās. Un mēs vēlētos pārunāt par to, kur tad tagad atrodas mūsu kompānija, kur ir tagad izteikti starptautiska, tāpat kā tas bija arī starp Latvijas gāzi, kur atrodas jau pilnīgi citā plānošanas režīmā, investīciju plānošana, apstiprināšana, uzraudzība, Eiropas regulātors ir pārņēmis uzraudzību. Un mēs mazliet parunāt, kas tā vairumtirdzniecība, jo līdz šim mēs te runājam par tirgus atvēršanu, kur ir notikusi gan 2007. Gadā, bet tā ir mazumtirdzniecība. Un kāda ir mūsu patērētāja un ražotāja vieta šajos tirgos? Mums laikam piekrita nākošais Nord Pool dalībnieks Fortum Jelgava, kuram būs jāpārdod tieši pašam tirgu. Pastāstīt, kā viņi to gatavojās darīt, lai mēs gūtu pieredzi un iespēju. Un arī par tām problēmām, ko rada atjaunojumā enerģija sistēma drošībai. Varbūt, ka šeit tie jautājumi mazliet vairāk kā tur būs tajā patiesā pasākumā, bet pats notikums tāds. Un tad es atkal Anita kaut kur izgāja. Nu tad Ieva jums jāpārņem vadību. Visam īsti liels paldies. Augšā ir kafijas pauze un varbūt nākamreiz plānojam līdz 6. Rakstam 5, bet plānojam 6. Un pateiksimies runātājiem un arī tiem, kas ir aizdošies prom. Liels paldies!